Nu ko, 5 akadēmiskās minūtes ir pagājušas, un es domāju, mēs varam sākt. Labdien, dāmas un kungi, puikas un meitenes. Mani sauc Juris Steinbergs, un es jūtos ļoti pagodināts būt šeit un uzrunāt jūs šajā visai īpatnējā plenārsēdē. Latvijas Universitātes 71. Zinātniskās konferences ietvaros plenārsēdē, kas es ceru, un kā es dzirdēju, tad ir tādi plāni, varētu kļūt par tradīciju nākotnē. Šīs sēdes struktūra ir īpatnēji tajā ziņā, ka mums gaida 3 ārkārtīgi interesanti priekšlasījumi, katrs no pilnīgi citas sfēras. Bet visus 3 šos priekšlasījumus vieno tas, ka viņi ir veltīti 2012. Gada Nobel prēmijas laureātiem 3 disciplīnās, un cilvēki, kuri jūs uzrunās, ir zinātnieki, kas tieši šajās disciplīnās strādā un ir sasnieguši ļoti nopietnus un ievērojamus panākumus un rezultātus, kas ir starptautiski atzīti. Un tad nu šie mūsu cienījamie runātāji šodien pirmkārt iepazīstinās jūs ar Nobel prēmijas laureātiem, izstāstīs, ko šie cilvēki ir izdarījuši, par ko viņi ir saņēmuši šo augsto, faktiski augstāko novērtējumu zinātnē, Nobel prēmiju, un tāpat arī pastāstīs par saviem pētījumiem šajā jomā, pētījumiem, kas ir veikti gan ārvalstīs, gan arī dzen tepat Latvijā. Ļoti jauki, ka cilvēki vēl nāk, es saprotu, ka mums pēc kādas pusstundas pievienosies lielāks bars skolēnu. Ja jūs sēžat pēdējās rindās un jums ir grūtības saredzēt to mazo ekrāniņu, es tad gribētu aicināt mierīgi nākt tuvāk, jo priekšējās rindās ir vietu ļoti daudz brīvu joprojām. Es ļoti ceru, ka vēl 10 reizes vairāk cilvēku mūs šobrīd skatās tiešraidē internetā. Tāda iespēja ir. Lūk, tā kā padodiet ziņu ar mobilajiem tālruņiem saviem draugiem, ka Latvijas Universitātes mājaslapā var šeit notiekošo šobrīd skatīties tiešraidē. Pavasars, mīļie draugi, vai ne? Tie, kas tagad nāca pa pilsētu šurp uz Alma Mater, es domāju, ir tā sajūta, ka ziema sāk atkāpties saulīt spīd un visiem labs garstāvoklis. Labi, mēs varētu ķerties klāt un darīsim tā. Ļausim visiem 3 referētājiem nolasīt savus referātus, tad mēs viņus sasēdināsim rindiņā šeit un darīsim apmēram tā, kā mēs esam pieraduši darīt zinātniskā fēnīcā. Ja būs kādi jautājumi, noteikti tos vajag uzdot. Mēs iedosim vienu mikrofonu viņiem un ar otru mikrofonu tad es centīšos tikt klāt visiem jautāt gribētājiem. Un es domāju, ka ir noteikti jāizmanto šī unikālā faktiski iespēja, kad jūs priekšā ir šāda līmeņa speciālisti un nekādā gadījumā nav jākautrējās no savas nezināšanas vai, teiksim, jādomā, ka vai dieniņ, vai tik mans jautājums neizklausīsies nu, tāds skolniecisks un nenopietns. Tāpēc jau mēs esam šeit sapulcējušies, lai uzzinātu kaut ko jaunu un uzzinātu no pirmavotiem gal galā, no dzīviem zinātniekiem. Tūlīt iepazīstināšu jūs ar mūsu pirmo runātāju, un pirmā tēma, kuru mēs skarsim, ir literatūra. Nobela prēmija literatūrā piešķirta pagājušajā gadā, piešķirta ķīniešu rakstniekam, un ja nu gadījumā kādu no klātesošajiem vai tiešraidē skatošajiem moka jautājums, kāpēc gan Latvijas universitātē būtu jāpēta ķīniešu valoda un literatūra, man tad atbilde būtu tāda. Man ienāca prātā analoģija ar vienu personīgu piedzīvojumu. Man senos laikos bija tā laime pabūt vienā zinātniskā konferencē, starpdisciplinārā, kura bija tāda, ka visi tie konferences dalībnieki bija uztaisījuši savus posterus, jeb plakātus tā saucamos, un savukārt referātam katram no dalībniekiem bija dota 1 minūte. Un ar to referātu vajadzēja pievilināt maksimāli daudz publikas pie tā sava postera.
Un tad tur bija daži tādi naivi cilvēciņi kā es, kas mēģināja minūtes laikā šausmīgā ātrumā barot vārdus, izstāstīt kaut ko, kas man tur tajā posterī būs redzams, zinātniskie rezultāti un tā tālāk. Tas ir fiziski neiespējami un visus garlaiko. Un tad bija igauņu puisis no Tartu universitātes, kukaiņu pētnieks, kurš iznāca priekšā un teica savā apburošajā igauņu akcentā First slide, please. Uz pirmā slaida parādījās milzīga skudra. Un viņš teica, this is an insect. Second slide, please. Blakus skudrai parādījās tāds maziņš, maziņš cilvēciņš. Un Igaunis teica, uz katru cilvēku uz mūsu planētas ir 16 tonnas kukainu. Un tagad pasakiet man, ka kukainus nevajag pētīt. Paldies par uzmanību. Miniet trīs reizes, pie kura poster bija nākamajā dienā visvairāk skatītāju. Protams, pie viņa. Es to saku tāpēc, ka ja ir pasaulē valoda, kurā runā vairāk nekā miljards cilvēku pareizi, runā, raksta, rada daļdarbus, dzeju, tad pasakiet man, ka nav vērts šo valodu pētīt mums, kuru ir tāda maza, maza saujiņa salīdzinot ar šajā ķīniešu valodā runājošiem. Tā, dāmas un kungi, mūsu pirmais runātājs šodien ir sinologs, senķīniešu valodas pētnieks un tulkotājs Franks Kraushārs. Viņš ir no Baltijas Austrumāzijas pētniecības centra pie Latvijas universitātes. Franks ir vācietis, pats viņš ir no Düsseldorfas, no Vācijas, un Latvijā strādā un dzīvo jau kopš 2006. Gada. Jūs būsiet pārsteigti par to, ka cilvēks runā latviski faktiski tāpat kā mēs vispārējie. Lūk, un Franka priešlasījuma tēma Ķīnas vai pasaules literatūra 2012. Gada Nobela prēmijas laureāts Mo Janjs un kultūras revolūcijas pēdas kapitālismā ar ķīniešu iezīmēm. Lūdzu, Franka, vārds jums, saņemiet ar aplausiem. Kā jūs redzat, manas attiecības ar tehniku nav pārāk labas. Tehnikas var man palīdzēt, lūdzu. Tā. Šitā vienkārši... Labi, tad cienījami klausītāji, Štenberga kungs. Kad rudenī man fakultātes vadība jautāja, vai es šajā plenāra sēdi nevēlētos uzstāties ar priekšlasījumu par Nobela prēmijas literatūra pasniegšanu ķīniešu autoram Mo Janjam. Manas sajūtas bija visai pretrunīgas. Kaut arī es uzreiz piekritu, tomēr tas bija vairāk tāpēc, ka redzēju to, ka iespēju šeit Latvijā iepazīstināt ar savu pētniecības lauku. Ķīnas kultūru un valodu. Arī no plašākā redzesloka un būtiskā šķērsgriezumā proti literatūras kontekstā tādēļ jādi izvairoties to sašaurināt un reducēt uz dzīvei un realitātei svešiem aspektiem, kā valsts politiskā vara vai arī tās ekonomisko sasniegumu nozīme pasaules ekonomikā. No otras puses, pēc tam, kad Ķīna ir oficiāli nosūdījusi Nobela pasniegšanu divām izcilām personībām, kam sekoja apusei karstas publiskas debates, vairs nav iespējams distancēties no politikas. Un formā, kāda tiek veidota politika mūsdienu Ķīnā, nav neatkarīga.
Tā tiek leģitimēta tikai un vienīgi ar gadījuma rakstura norisēm pasaules ekonomikā, kurā Ķīna ir atradusi jaunu spēka centru un jaunu vecā kapitalisma variantu. Pēdējos divos līdz trīs gadu desmitos tas ir novedis pie tā, ka politika ļoti vienpusīgi reprezentē kultūras dzīvi un tā ir nonākusi pārāk tiešā atkarībā no ekonomiskajām interesēm. Man, kā literatūras zinātniekam un tulkotājam, kurš Ķīnā redz cilvēciska mēroga patiesību, to ir smagi atzīt. Politika un literatūra pamatā varētu palikt nešķiramas. Tomēr tikpat svarīgi katrai atsevišķi ir distance, kurai to starpā ir jābūt. Tā ir distance, kas ir pašsaprotama, jo politika, lai ko tā arī netiktu veidota, prasa tūlītēju lēmumu pieņemšanu un rīcību. Bet literatūra, kas aiztur vārdus un iestrāda tos rakstuzīmēs, distanci lietu gaitā ir tieši meklē un arī atrod. Tāpēc es vēlreiz uzsveru, Ķīnas gadījumā šodien ir grūti, gandrīz neiespējami, atkal atjaunot šo dabisko distanci. Politika un literatūra Ķīnā ir kā divi netaisni notiesāti gūstekņi, saķēdēti viens ar otru, kuri appusēji viens otram traucē un viens otru aptraud. Par to arī ir jābūt šai lekcijai, jo šī problemātika ir sveša tiem, kas to vēro no malas. 2000. Gadā Nobela prēmija literatūrā tika piešķieta dramaturgam, romānu autoram un gleznotājam Gao Xingjianam. Bet 2010. Gadā Nobela miera prēmija tika piešķieta režīma kritiķim Liu Xiaobo, kurš kopš 2009. Gadā izcieš juridisku neskaidru 11 gadu ilgu cietumsodu. Abos gadījumos nevar noliekt, ka Nobela prēmijas komitejas prātos izdarot savu izvēli, bija arī Pekinas varas iestādes. Tomēr vēl svarīgāk ir bijis godināt nozīmīgi radošas personības un to dzīves ceļu, kas pretējā gadījumā tam savā valstī tiktu izraidīta. Vai ar to jautājumus par Nobela prēmijām humanitārās zinātnēs jau būtu pietiekami atbildēts? Strīdīgs paliek jautājums, pie kā komiteja Stokholmā vēršās šoreiz, kad par izredzēto kļuvu mojens. Ķīnas oficiālā reakcija nebija saistīta ar tik darbietilbīgu rīcību, kā iepriekšēju prēmiju gadījumā. Salīdzinājumā protesta vēstulēm, ciniskiem komentāriem un diplomātiskiem manevriem, ar kuriem ierēķini 2000. Un 2010. Gadā centās Nobela komiteja atzinību diskreditēt, šoreiz augstāko orgānu reakcijai par šo notikumu debatēs bija visai pieklusināta loma. Vai tas ir politisku vadoņu, kuriem šķiet, ka viņu lemšanas tiesības attiecībos valsts kultūru beidzot tiek starptautiski apstiprinātas klusais gandarījums? Ar kultūras eksportu Ķīnai ir lielākas grūtības nekā ar tirgu cirkulējošiem taustāmiem produktiem. Tā ir problēma, jo absolūta kultūra vienmēr ir bijusi pamats, uz kurai tikusi veidota valsts, kurai kopā ir bijis jāsatur valodu un kultūru, vēstures un tradīciju dažādība, kas ir ļoti līdzīga kā Eiropā. Konfūciešu valsts elītes kultūra kopš 11. Gadsimta bija kā paraugs kultūras varai, kura miermīlīgi pārņēma pasauli.
bet lielā proletāriskajā kultūras revolūcijā bija augstasinīgā vizionāra Mao mēģinājums pierādīt pasaulē, ka visu socialistisko valstu vidū vienīgi Ķīnai, kuras sabiedrības struktūra dažiem socialisma teorētiķiem nešķita savienojama ar vēsturiskā materialisma dialektiku, piemita spēks novest socialismu līdz uzvarai. Tomēr politisko domātāju Maura ar saviem priekštečiem un pēctečiem viņa valstī vienoja pārliecība, ka tikai vara pār kultūru spēja nodrošināt ilgtermiņa politisko varu. Galu galā, ar šādu pārliecību vēsturiski neveiksmi piedzīvoja gan konfūciešu konservatīvā, gan Mao revolucionārā programmā. Konfūcisms sava elitārā pārākumā apmātībā, kultūras revolūcijā sava nežēlībā. Mūsdienu Ķīnai, nemazāk kā tās priekštečiem, ir vajadzīgs ārpus tās robežām atzītas kultūras pamats. Abas aprakstītas tendences politikas dienas kārtībā parādās atšķirīgi. Tā saucamiem kultūras revolucionāriem, kas simbolizē masu cīņu pret elīti, pagājušajā gadā īsi pirms KP vadības nomaiņas ceremonijas nācas ciest sakauj. To vadonis Bo Xilai publiski tika demontēts un kopš tā brīža faktiski ir pazudis. Ministru prezidents Wen Jiabao, izmantojot šo brīdi, norādīja uz bīstamo iespēju proti, ka kultūras revolūcija varot atkārtoties. Tomēr izskatās, ka sabiedrībā Ķīna imperiālās tradīcijas garā savas elītes padotība samierinās ar materiālu labklājību. Kamēr manipulācijām viegli pakļauta komerckultūra, kā putas pār bezdibni, gandrīz vai neierobežoti plešās plašumā, vāda kultūra, kas savu nozīmi iegūst brīvībā, tiek pakļauta stingrai kontrolē. Līdz ar to rodas jautājums, vai Nobela prēmija literatūrā šajā procesā iezīmi kādus akcentus. Baidos, ka šeit un šodien es uz šo jautājumu tiešā veidā nevarēšu atbildēt. Tā vieta esam pamazām nonākuši līdz pagājušā gadā prēmijas laureātam un viņa darbam. Šeit es vēlos izmantot salīdzinājumu un blakus nostatīt divas personības, vienu Mo Jenju, kurš ir prozaiķis un valsts atzīts dzejnieks, un otru tās pašas paudzes pārstāvi, kurš no valstī atzīta dzejnieka kļuva par vājāto no cerību nesošas jaunas paudzes liriķa par posta hronistu, un tas ir Ļaujivū. Kāds mans kolēģis no Erlangenes universitātes, pie kurā viņš dažas dienas bija viesojies, nosauca viņu par staigājošu vaļēju brūci. Bet Kaspars Eichmannis intervija Rīgas laikam viņu portretēja kā stigmatizēto un no savām saknēm izrautu mūsdienu Ķīnas personību, kas skumjās remdinā iedzēršanu un dziet izmisušajiem. Visasākie un vienlaikus visemocionālākie komentāri par jaunu Nobela prēmijas laureātu ir nākuši no tādiem cilvēkiem, ka viņš, kuriem kā politiski vājātājiem ir nācies pamest varbūt ne tieši savu zemi, bet sapņus par savas zemes nākotni. Kādā intervijā Ļau par Mo Jenju izteicās, ka viņš pārstāvot virspusīgu Ķīnu, uzspodrinātu kā spogulis, bet viņš pats Ļau pārstāvot zemāko klašu Ķīnu to citāts nederīgumu un dubļus, citāta beigās. Šī piezīme par spīti tas subjektīvajam pateiskumam, jeb arī tieši tāpēc,
lika man apstāties. Tāpēc es vēlos jums stādīt priekšā šīs abas rakstnieku personības un to, kas tas vienu no otras šķir. Jo apzināties to pretstatu ir būtiski katram, kas literatūru uzskata par neiztrūkstošu savas dzīves daļu, un vēl jo vairāk katram, kas pasaules literatūru neuztvēr kā globalizācijas blakus parādību, bet gan kā neizbeidzamo cilvēku ceļu stāstu. Šos abus rakstniekus šķir ne tikai to dzimtas vietas, Mo piedzima Ziemeļaustrumu, bet ļauj Dienvidrietumu provincē. Tas, kas abus šķir, padarot tos par dažādu literāras Ķīnas autonomu reģionu pārstāvjiem, nav viņu pretnostatītais stāvoklis sabiedrībā. Abus vienu pret otru nesamierināmi nostāda viņu laikmeta valoda, ar kuru katrs pilnīgi atšķirīgi cenšas izgaismot pagātni, kuras neatrisināmie jautājumi šodienas Ķīnā mulsinā un iedvež nedrošību. Par valodu, kad cilvēks eksistences organismu, kurš viegli var saslimt un šajā nespēcībā nonāk līdz eksistences izsīkumam, dzejnieki, protams, zināja un zina, kā Ķīna, tā arī jebkur citur. Nobela komitejas neievērotais, tomēr gadu desmitiem Ķīnas cenzūras aizliegtais un tagad veiksmīgi komercializētais modernas Ķīnas lielākais dzejnieks, Liu Xins. Pēc dažu gadu ilgām mācībām pārtrauca medicīnas studijas un pilnība pievērsās literatūrai. Vēlāk viņš rakstīja, ka esot apjautis, ka cilvēciskas ciešanas, kas padara slimu laiku, ir dziedināmas tikai ar valodu. Gadījumā, ka Ķīnai, kā nācijai, tomēr katreiz nāktos piedzīvot atmodu, lai tā neturpinātu pastāvēt tikai kā despotija, tas nekādā gadījumā nenotiks aizliedzot valodu, bet tikai bez nosacījumiem pieņemot to. Kādā valodā tad rakstā šie abi, viens no viņiem Mo Jens, prasmīgais stāstnieks, kas lasītājus aizrauj savas fantāzijas dīvaini reālajās vīzijās, un otrs ļauj Ivu, kas kā atstumtais un izmocītais savos tekstos ar vārdiem savieno neskaitāmus ļaudis asiņojošajām, strutojošajām brucēm, kuriem balts vairs nav. Mo Jenja stāstījums par spīti tēmu biežajām paralēlam ar viņa paša biogrāfiju ir viennozīgi fantastiski fiktīvs. Kādu 2007. Gada iznākušu stāstu krājumu Mo iesāk ar eseju Mans kaps. Ar šo dīvaino tekstu autors mēģinā pirmkārt ar kapa metaforas palīdzību iezīmē tradīciju pārmantojamību. Pašā sākumā viņš raksta, citāts, Liu Xins savam agrino stāstu krājumam deva nosaukumu Fen, kaps, un es nosaucu savu agrino darbu Mū, arī kaps. Mo izmanto šeit citu vārdu, citu rakstu zīmi vienam un tam pašam jēdzienam kaps, šķiet aiz cieņas pret Liu Xinu. Viņš tradicionālā veidā paklānās vecākajam īsti nevēloties pārņemt viņa vārdu lietojumu. Vienlaicīgi tomēr viņš leģitimē kādam šķietošās baisas metaforas spēku. Agrino stāstu krājums, kuru ir sastādījis dzīves autors, metaforiski kļūst par viņu kapu. Skaidrojot savu metaforu, Mo Jens izstāsta kādu savas jaunības stāstu, kad viņš kultūras revolūcijas laikā savā dzimtajā ciemā Gaumī, kurā no izaudzētas labības tika brūvēts un pārdots degvīns, piestrādājis vietējajā veikalā. Šajā stāstā viņš pats parādās, ka jauns puisis, kurš tā teikt, citāts tā teikt, dienā bija piedzēries un tādējādi īstenībā nemaz nebija piedzēries.
Īsais stāsts, kuru Mojens pasniedz, ka patiesu biogrāfisko notikumu beidzās sevis apglabāšanai kļūstot par rakstnieka pasizziņas metaforu. Citāts, stāvēt pie sava kapa, tas tiešām ir sarešķīti un nopietni, un par to runāt atslābināti un ar humoru nav iespējams. Toreiz daži cilvēki, kuri mani ienīda, man bija uzrakuši kapu. Šis kaps man lika saprast, cik laimīgs var būt uzticams cilvēks ar sirdsapziņu. Pie šī neīstā kapa, kaņepāja audekļa drebēs sadedzinot papīra naudu, es ar skaļu raudāšanu veicu paškritiku. Es apraudāju pat sevi un vienlaicīgi svinēju savu jaunu apskaidrību par dzīves jēgu. Es šo kapu nekad neaizmirsīšu, un cilvēkiem, kas to bija izrakuši, es esmu mūžīgi pateicīgs. Un tagad es pats no vārdiem esmu izveidojis kapu. Šajā kapā guļ 8 mani agriņa stāsti. Šī kapa priekšā man ap sirdi kļūst vēl smagāk un mana stāja vēl sīnīgāka. Tāpat, ka toreiz es ar nožēlu raudāju par savu plunčāšanos alkoholā, es šodien varētu raudāt par to, ka emocijas savos stāstos esmu atšķaidījis ar falšumu. Autors tālāk mēģina iedalīt posmos savu agrinu darbu krājuma saturu un paškritiski izvērtēt tā atsevišķās daļas katrā posma darbu salīdzinot ar slimību. Citāts. Jūtu dziļums lielā mērā laikam ir atkarīgs no dzīves pieredzes. Ja es jūtu dziļumā mēraukļu salīdzinātu ar kuņģa slimībām, tad 3 no šī krājuma stāstiem atbilstu kuņģa iekaisījumam. 3 līdzinātos asinjošajam kuņģa čūlām un 2 varētu salīdzināt ar gremošanas traucējumiem. Vēl man būtu jāuzraksta viens stāsts, kas būtu salīdzināms ar kuņģa perforāciju. Tagad soli atkāpjoties, es stāvu šā kapa priekšā ar vilšanos sirdī. Vienmēr, kad valoda kļūst dzejiskā, tā kļūst arī melodiskāka. Tā nonāk laukā, kur, kā Elijas Kaneti reiz ir izteicies, tā spriedumu un apgalvojumu atstāja aiz sevis. Šajā ziņā agrino darbu pārsteidzošais salīdzinājums ar kuņģa slimībām man nav aizmirstams. Dažos no jums šis salīdzinājums varbūt izraisa pretīguma sajūtu. Manā gadījumā klātnāk vēl tas, ka šī spontāna reakcija ļoti ātri pārtapa par skaņu, kas visdažādākajos veidos sasaucas ar manu Ķīnas pieredzi. Pirmkārt, es Ķīnu nevaru nesaistīt ar ēšanu. Lai kur arī es Ķīna nesatiktu ķīniešus, protams, gandrīz visur, tie kaut kādā veidā šķiet nodarbināti ar ēšanu vai ar gremošanu. Pat parastais sveiciens par garam ejot ir jautājums par ēšanu, būtiski nozīmē, vai esi paēdis. Acim redzami, slima un arvien slimāka, jebkurā gadījumā kļūst arī Ķīnas apkārtējā vide. Pieliekamais, tā teikt, no kurā tiek apkalpoti ēdāji industrializētā un urbanizētā laikmetā. Slimību izraisīt var arī publiskajā telpā lietotā valodā, kuras vienveidība un stīvums ir atspulgs par elastīgu un gudru kļuvušajai valsts cenzūrai. Un no valodas ceļš patiesi ved taisni atpakaļ kuņģa virzienā, proti caur mutes atvērumu. Vai mutē mēs nesasmalcinām svešus organismus, kurus mūsu kuņģis sagremo? Un vai ar mutes darbarīku palīdzību, mēli, žokli, augslējām, mēs neveidojam vārdus, kas izsaka to vispersonīgāko?
Šeit es jums nevaru detalizēt, iztirzāt, cik dziļi mojaņa valoda šajā drīzāk mazsvarīgajā tekstā ieplūst lasītāju apziņas līmeņos un vairākus no tiem savieno. Mojaņa fantāzijai, kuru Nobela prēmijas komiteja apzīmēja, ka mēnesardzīgi drošu šeit savukārt ir izdevusies. Par šo jumtu autors staigā sapņojošā nomodā un saglabā līdzsvaru, ko tam piešķie prasmīga stila brīvība. Tāpēc ir jājautā, vai daudznozīmīgais kapatēls simbolizē tikai paškritikas un atmodas iespēju, norobežojoties no sliktā es, jeb vai arī tas daudz tiešāk un nedrošāk vienlaicīgi nesasaucās ar toreizējā laikā slimīgo realitāti, no kuras katram, kas ar savu dzīvi un klusēšanu to sevī nes, būtu jāmēģinā atbrīvoties. Mojaņa dairādē ir izceļamās dzīves īpatnības, kas ir asā pretstatā ļaujivū darbam. Darbība notiek pagātnē, kas ir autora biogrāfijas daļa, kurš tomēr nostāda sevi aci pret aci ar pagātni, kā stāvot pie sava kapa, lai varētu uz to paraudzīties no malas. Gandrīz visu stāstu darbībā noris vienmuļā, nabadzīga lauka vidū, kāda arī Mojaņa dzimta puses gaumī. Tā mērīts šķiet arī iekšējais attālums, kas lielpilsētas autoru Mojaņu šķir no vienkārša zemnieku zēna un degvīna pārdevēja, kas kā viņš vēl šodien mēdz stādīt sevi priekšā publikai. Svarīgāku stāsta figūru lielāka kvalitāte ir heroiska spītība liktenim, ko piemēram iemieso meitene Džinģi romānā Tientang Suantaidži G. Čiploku sacēlšanas, kura par spīti savai ģimenei, tās sabiedrotajam un korumpētajai ciema izpildvarai paliek uzticīga savai mīlestībai, kas pastāv bez oficiālas laulības un pakaras, būdama bērna gaidībās. Un tomēr tas nav tikai traģisks heroisms, kas raksturo Mojaņa varonus un mocekļus no vienkāršās tautas, kurus viņš tik labprāt salīdzinā savām saknēm. Šos varoņus, kuri par savu varonību neko nezina, apvieno vēl viena īpašība, proti viņu apziņas aprobežošanās ar notiekošā. Ar notiekošā rupjumu. Tādējādi šie tēli, kaut arī iegūst jaušamu savā veidā pirmatnīgu cilvēcību, no modernā pilsētnieka un lasītāja skatu punktā atkal kļūst par eksotiskām būtnēm. Tā ir iezīme, kas Mojaņa liricismu šodienas kultūrpolitiskajā kontekstā padara valstiski nozīmīgu. Viņa darbi runā par vēstures sāpīgajām atmiņām un to, acim redzot, nekas nevar apstādināt. Lasītājs piedalās virtuozi un smalki konstruētas valsts varas orģijās materializēti deģenerētas sabiedrības cinisma un svarstīgu cilvēku pagrimumā. Tomēr vienlaicīgi tēlojums paliek mākslas un izklaides virtuālajā plāksnē, un kā patērētāja produkts tīri labi bez problēmām iekļaujās tirgū. Šeit mēs nonākam pie ļaujivū, kura darbi kopš 3 gadu desmitiem nemaz nevarēja nonākt Ķīnas tirgū, bet daļēji tika publicēti Hongkongā un Taivānā, vai arī to tulkojumu nāca klājā ārzemēs. Kā jau teicu, arī ļaujivū reiz bija valsts tīkams dzejnieks. Līdz 1989. gada vasarā pēc asiņainas laktiņa, kāds tika aiztaupīts Rīgai 1991. Gadā, viņš nāca klajā ar dzejoļi. Šaujiet, šaujiet, uz vecīšiem bērniem, sievietēm šaujiet, uz skolniekiem, strādniekiem, skolotājiem un tirgotājiem šaujiet, nopļaujiet tos,
Mērķējiet uz saniknotajām sejām, uz šausmu pilnajām sejām, izkropļotajām sejām, sarūktinātajām sejām, bezcerīgajām un augstasinīgajām sejām, nopļaujiet tās. Šīs sejas plūdu uzbangotas un vienā mirklī atkal aizskalotas, cik skaisti. Šīs sejas, kas pat taisno debesīs un tulīt uz eli brauc, cik skaisti. Skaistums, kas cilvēkus pa briesmoņiem dara, tik skaisti, kas cilvēkus piesmēja un aptraipa un paklauj un apkauno, cik skaisti iznīcieniet visu skaistumu, iznīcieniet ziedus un mežus, skolas un mīlestību, ģitāras un pārāk svaigo gaisu. Iznīcieniet pārdegušo fantaziju, nopļaujiet to. Nopļaujiet to. Liao Yiwu pretēji Mojeņam neizvēlējas pieslieties Folkneram, Kafkam un Markesam. Viņa acu priekšā bija cits ceļš ejams. Tas nebija publikas rakstnieka un savienības priekšsēžā labi izbūvētais ceļš, kādu gāja Mojeņs. Tas nebija arī virtuozās literāras tehnikas nogludinātais ceļš, kas tuvo pagātni, kas īstenībā vēl pieder tagātnei, no tās vienlīdz atbrīvo un atstum teiksmainā no jaunā veidojošas nacionālu mītu pārvaldītā telpā. Cietumā viņam citāds dzīvām noplēsta jūtīga dzēnieka āda. Citāti beigās. Liao garais stāsts liecinieku liecība pārvērš 4 gadu ieslodzījuma laikā pārdzīvoto un arī pēc tam sekojošos atstumtības gadu spogulī, kura ieraugama viņa es un sabiedrības sašķeltība. Tagātne un vēsture, dzejā un atmiņas, taisnīgums un sirdsapziņa mūsdienu Ķīnā. Šīs grāmatas ievadā kāds cits vecāks rakstnieks, kuram arī laupītas ilūzijas atruna viņu no dzējošanas. Īpaši klasiskā, jeb tipiski ķīniskā, ir pārliecība par dzēju, ka mākslas formu, kuras priekšnoteikums ir ne tikai fantāzija, zināms, iekšējais līdzsvars, bet arī ticība labajam cilvēkos, sabiedrības morālē. Vecākā rakstnieka autoritāte viņam saka sekojošu. Es zinu, tu arī vairs nevarēsi rakstīt dzejoļus. Tie, kas piedzīvojuši tādus liktiņa trieciņus, ka tu un es, ir guvuši ievainojumus, kas vairs nesadzīst. Tāpēc neesi vairs dzēnieks, bet kļūsti par vēstures liecinieku. Tas, ko tu saki, ir muļķības, bet debesis tev ir devušas īpašu talantu rakstīt, un tas zina, ka tu neizplatīsi melus. Tas tevi ir sūtījušas cauri šķīstīšanas uguni. Tev pašam savam acim bija jāredz un pašam jāpiedzīvo visbriesmīgākas ciešanas. Tik daudzi pazūd viņu rokās, bet tikai tev tika dota iespēja tikt no turienes laukā ar skaidru saprātu, visu atcerēties un pierakstīt. Piedzīvot izmismu dažreiz arī ir svētīgi. Kad raksti, tev jābūt godīgam, un kad pienāks diena, tas dabs var būt liecība, jeb arī kalpot, ka teksta materiāls, tas būs arhīvos, cilvēki to tur paņems un lasīs, tas viņam var kalpot, ka pierādījums, un tas nav slikti. Un pa to, kas sniegs patiesību nepatiesu liecību, debes izgāzīs savas dusmas. Jūs varbūt būsiet sapratuši, kurš šeit runā. Šo nepārprotamu pasaules literatūras diženumu, kurā balts šeit netieši skan ķīniešu valodā, es gribētu nosaukt par pravieša garu. Taisnības vārdā Liao Yiwu paceļ dusmu pilno balsi pret pasaules varu, kas šo taisnību grib apstrīdēt vai noliekt. Viņš atzīst, ka skaisto ilūziju zaudēšana par labo varu ir cena,
kas viņam jāmaksā. Tā ir ilūzija par diženajiem imperatoriem un viedajiem vadoņiem, kas dzējai negļūži laupa skaistumu, bet padara to vāju un jebkurā gadījumā ietekmējamu. Tikai atsacīšanās var glābt no ļaunas varas ietekmes. Tomēr vispārējā izpratne par dzējnieku Kīnā ir inteliģenta literāta tēls, kas varu kā kosmiskās harmonijas daļu vēlas pozicionēt pareizā gaismā, lai pats un citi labāk izkļautos, iekļautos šajā kārtībā un labāk tajā sasniegtu savus mērķus. Uz šīs tradīcijas fona, kurā kā agrāk, tā arī tagad lielā mērā piedalās kīniešu kultūra apziņas veidošanā, virtuozais prozaiķis Mojens var prezentēt sevi plašai publikai. Viņš nekādā ziņā nav citāds sistēmai piederos tās kritizētais, kā nojauš Peters Eglunds, Zviedru zinātņu akadēmijas sekretārs. Nē, Mojens arī kā rakstnieks vēlas būt un palikt politiskās varas daļā un balsts. Nekur citur tas nevarētu tikt skaidrāk pateikts, kā kādā citāta, kas iekļauts 1993. Gada iznākušā romāna Balādes par debišķīgo kiploku ļauku priekšvārdā. Tas ir saprotams, ka autora moto un vienlaicīgi tas uzrunā tos, kas ir pie varas, kā arī sabiedrību kopumā. Citāts. Romānu autori vienmēr mēģinā distancēties no politikas, bet paša romāna runā ir pa politiku. Romānu autori tik ļoti ir aizrāvušies ar cilvēka likteni, ka viņi sliecās būt nevērīgi pret savu pašu likteni. Tā ir viņu traģēdija. Citāta beigās. Teicis to ir Jozefs Staljins, un viņš tiek citēts pēc 1989. Gada, kad Kīnu pārņēma smagas politiskas represijas. Korupcijas un kādas brutālas, sanaidotas zemnieku grupas dēļ pati grāmata gan uz kādu brīdi tika iekļauta cenzēt darbu sarakstos. Tomēr diezgan drīz tā atkal tika atļauta. Stilistiski labi ietērptu nebūšanu atspoguļojumu mazāk nervozos laikos var arī interpretēt kā autora brīvu komunicēšanu ar sabiedrību un sargājošu labo varu. Tomēr kāpēc, lai vēstos pie varu savās rokās turošajiem un viņu pārstāvjiem cenzoriem, šis autors izvēlējās Staļiņa citātu? Oficiāli jau tika turpināta ekonomiskās atvēršanas politika. Manās acīs šis citāts pauž neko citu, kā autora sevis apsūdzību. Viņš saka, lūk, to jau Staļins ir atzinis. Es kā autors nevaru pilnībā distancēties no politikas, lai gan es to labprāt gribētu. Tagad parādiet savu cēlu dabu, aiztaupiet manu traģēdiju. Mojenam, kļūstot par autoru, ir ne tikai daudz bijis aiztaupīts, viņš ir arī ticis izraudzīts par Nobela prēmijas literatūrā laureātu. Man šķiet šī izvēle, kas nākusi no Eiropas, ir daļēji saprotama, un tomēr tā ir bijusi pārsteidzīga, un tā nebūs nekādas ietekmes. Ņemot vērā to, cik pats līdz šim esmu pazīstams ar šī autora darbu, man nav šaubu, ka viņš ir virtuos prozaiķis šodienas Kīnā, kas vārdos spēj ietērt noklusētu pagātni. Tomēr, kad dzējniekam, viņam ir neaizsniedzamā lielā vārdā dziļā brīvība, kas sarauj važas varai un nicinā tas gudros draudus. Arī viņam pretnostatītais ļauj vūs to nepretendē. Viņš tikai ir izmisumā dzīts, kura sekas Ķīna agrāk vai vēlāk kļūs redzamas.
Mojeņa literārā meistarība no tā novērš uzmanību. Pasaules mērogā literatūru no Ķīnas mēs redzēsim tikai tad, kad sabiedrības kultūrālā šizofrēnija, kuru iemieso šo abu autoru pretstats, tiks pavarēta. Paldies! Paldies Frankam Krausharam. Tad darīsim tā, kā es teicu, ka mēs ļausim norunāt visiem trim runātājiem, ja, un tad uzdosim jautājumus. Ines var jau ieņemt vietu prezidijā. Nu, redz, kā ir ar to Ķīnu. Es domāju, ka daudziem klātesošajiem tas bija jaunums. Man bija tāda nojauta, ka tur ir kaut kāds dubultais dibens, acīm redzot, ja tā drīkst izteikties šajā Nobela prēmijas piešķiršanas faktā šim konkrētajam autoram. Atgādini, jūs varēsiet uzdot jautājumus Frankam Krausharam pēc tam visu, kas vien ienāk prātā par šo tēmu. Un ne tikai. Par visu, kas saistīts ar ķīniešu valodu un kultūru, literatūru un dzeju arī dzen. Bet, nu redz, dzirdējām daudz stāstu par kapiem, par nāvi. Un tam līdzīgi mūsu nākamā prezentācija, es uzdrošinātos teikt, būs drīzāk par augšām celšanos un atdzimšanu, jo stāsts būs par cilmes šūnām. 2012. Gadā Nobela prēmija fizioloģijā ir piešķirta pētniekiem, kas tieši ar šo jomu ir nodarbojušies, un par to jums tūlīt pastāstīs Latvijas universitātes pētniece, bioloģijas doktore Ines Čakstiņa. Redz, es gribētu vēl dažus sīkumus par viņu jums izstāstīt. Tātad strādā Inese gan mūsu pašu universitātes bioloģijas fakultātē, gan Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas šūnu transplantācijas centrā. Viņa ir arī dzen daudzus gadus pavadījusi stažējoties zinātniskos institūtos gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan Francijā, gan Vācijā. Par Franku es aizmirsu piebilst. Franka hobijs ir futbola spēlēšana. Mums šodien visi tie lektori ir tādi reāli sportiski cilvēki. Ines savukārt ir pilnīgi traka uz volejbolu. Nu un būsiet pamanījuši, viņai ir sarkani mati. Saņemiet ar aplausiem Ines Čakstiņu. Lūdzu. Paldies. Labdien, cienījumie klātesošiem un skatītāji. Paldies, Jūra, par jaukajiem ievadvārdiem. Man tik tiešām patīk volejbols. Tātad šodien es vēlētos pastāstīt jums par šo un jaunības eliksīru. Un pirmais, kas parasti cilvēkiem dzirdot vārdu salikumu jaunības eliksīrs nāk prātā, parasti ir tumšas laboratorijas kaut kur viduslaikos, kurās alķīmiķi mēģina iegūt dažādas dziras, droši vien tur putojoši trauki, domojoši kolbas un tā tālāk. Tātad iegūstot šo dziru, viņu iedzerot, varētu atgūt jaunību. Vai arī otrs moments, kas nāk prātā, ir tātad mītiskās jaunības trūkla, kas jeb avoti, kuros nomazgājoties, vai arī iedzerot to ūdeni, arī varētu atgūt jaunību. Bet šodien es par to nerunāšu, par šādu jaunības eliksīru, lai runā citi. Bet šodien es vēlētos jūs iepazīstināt ar diviem brīnišķīgiem cilvēkiem, zinātniekiem, Sēru Džonu Gurdonu un profesoru Šinai Jamanaku. Viens ir brits, otrs ir japānis, bet viņus tātad vieno pagājušajā gadā, 2012. Gadā iegūtā Nobela prēmija medicīnā un fizioloģijā. Par viņu atklājumu, ka un kādā veidā nobriedušu šūnu būtu iespējams pārveidot par jaunu, jeb šo nenobriedušu šūnu. Principā, kā varētu tādu vecāku šūnu dabūt atpakaļ jaunības stāvoklī. Tomēr, lai labāk saprastu šos atklājumus, es vēlētos mazliet pastāstīt par šūnām un arī par mums, kas tad ir šūna. Tas ir mūsu organisma pamatelements, līdzīgi kā ķieģelītes ēkai. Un ja mēs turpinām šo analoģiju, tad māja parasti mums nav tikai ķieģeļi un cements, bet gan visi iekšēji apdari, infrastruktūra. Un līdzīgi ir arī ar mūsu organismu. Mūsu šūnas ir ļoti daudzas un ļoti dažādas. Un tad, kad viņas kopā veido audus, tās veids noteiktas funkcijas, lai mēs varētu tātad
elpot, kaut vai arī gremot, runāt un tā tālāk. Jāpiebilst tas, to, ka šīs funkcijas veids jau nobriedušas, tātad pieaugušas šūnas, kas principā skaitliski, ja mēs salīdzinām ar cilmes šūnām, jeb nenobriedušām šūnām, veido lielāko daļu no mūsu organisma. Tomēr, tātad kā līdzīgi kā ķieģelītis, viņš tur nemētājās apkārt karjeros, tas tiek veidots no māliem, tāpat arī mūsu šūnas tiek veidotas, mūsu nobriedušās šūnas tiek veidojās no nenobriedušajām šūnām. Un tātad, kas tad iesākumā ir vajadzīgs vispār, lai veidotos mūsu organismus? Tātad tam būtu nepieciešami divi šūnu tipi, olšūna un zigota, olšūna un spermatozoīdi. Tātad, kad spermatozoīds iekļūst olšūnā, to kodols saplūst un veidojas apaugļotu olšūnu. Un to mēs saucam par zigotu. Par cik no tā būtu šīta šūna? Un par cik no šīs te vienas šūnas mums veidosies pilnīgi visi mūsu organismā sastopamie šūnu tipi, mēs to uzskatām par cilmes šūnu ar lielo burtu. Jo tātad no tās attīstīsies visa mūsu šūnu lielā cilme, jeb šu saime. Un jāpiebilst to, ka tā saime nebūtu nav maza, tātad tiek uzskatīts, ka organismā ir vairāk kā 200 dažādu šūnu tipi, kas nevien izskatās atšķirīgi, bet arī veids dažādas darbības. Mēs viņus varam sagrupēt tādos tā kā četros lielos klāsteros, muskuļaudos, nervaudos, saistaudos un epitēlijaudos. Un malā jūs varat redzēt, sākot no augšas, tātad tie būtu nerva šūnas, mazliet zemāk tie būtu kaulaudi, kurus veido kaulu šūnas. Tālāk es domāju, ka visi var atpazīt sarkanos asins ķermenīšus, jeb šo eritrocītus, kas sastāv lielāko daļu no mūsu asinīm. Un vēl zemāk, tad tie būtu sirds muskuļaudi. Protams, ka mūsu organismā viņi nav sarkani un zaļi. Šeit tas ir iezīmēts attēlā, lai mēs labāk varētu saprast dažādu šūnu tipus. Tā kā šī šūnu daudzveidība ir ļoti liela. Tomēr jāpiebilst, ka visām šūnām, izņemot eritrocītus vai sarkanos asins ķermenīšu, ir kaut kas kopīgs to uzbūvē. Un tās, un tas ir kodols. Kodols ir principā šūnas kontrolas centrs, līdzīgi tāpatās kā mūsu organismam smadzenes ir mūsu kontrolas centrs, tātad tāpatās šūnai tas ir kodols. Līdzīgi arī mēs varam salīdzināt mūsu šūnu ar organismu, piemēram, asinis. Asinis pārnēsā mūsu organismā daudz dažādas informācijas, un tāpat tās arī šūnā iekšā ir šī citoplazma, vide, kas principā nodrošina dažādu informācijas apriti iekšā pašā šūniņā. Līdzīgi ir arī, protams, ar skeletu, kas satur kopā mūsu organismu, tāpat arī šūnas membrāna, tāds apvalciņš apkārt šūnai, kas sastāv no fosfolipīdu slāņa. Tātad tas arī tātad neļauj šūnai vienkārši iztecēt vai izgaist visumā, bet gan satur kopā noteiktā formā un veidā. Un līdzīgi kā mūsu organismam, arī šūnām ir savs dzīves cikls. Un par šūnas ciklu mēs parasti runājam skatoties vienas šūnas līmenī, tomēr mēs varam paskatīties arī mazliet sistēmiskā līmenī. Organismā notiek pastāvīgi, principā visu laiku un arī šobrīd notiekās jaunu šūnu veidošanās un veco šūnu atmiršana. Un tas ir pilnīgi normāls process. Veidojās jaunu šūnu, viņa izdara tas, kas viņai ir jādara, un viņa nomirst. Tas ir viņas liktenis, tas viņas dzīves cikls. Savukārt tās šūnas, kas tā kā pretojās šeit iedibinātajai kārtībai un spēja izmainīties tā, ka viņas novērš savu bojāju, parasti izraisa diezgan lielas problēmas mūsu organismam, un to mēs parasti pazīstam zem tāda vārda kā vēzis. Tātad, atpakaļ par šūnām, normālajām, tātad tās vairojas daloties, un cilmes šūnas daloties veido vienu savu kopiju, pilnīgi identisku, tāpēc tās spēja būt pašatjaunojošas, ja, nemirstīgas, varētu pateikt, un otra tātad būs jau meita, otra meita šūna būs jau mazliet izmainīt. Varbūt sākumā pat ne vizuāli, to nevarētu pateikt, bet tātad izmaiņas jau būs sākušās šajā te kontrolas centrā kodolā. Tātad, un katru reizi daloties, šīs te šūnas nobriest arvien vairāk un beigās veido diferencētu jebšu nobriedušu šūnu.
Un šo procesu mēs varam salīdzināt principā ar mums pašiem. Mēs piedzimstam, mēs ejam bērnudārzā, tad mēs mācāmies skolā, un tad mēs mēģinām izdomāt, ko mēs tagad darīsim savā dzīvē, tad mēs izmācāmies iegūstam kādu profesiju, nu, tad mēs varam uzskatīt to, ka šī te diferencētā, jeb nobriedusī šūna, ir tā kā tāds, ka šūna ir apgūs kādu profesiju. Savukārt, katrā šūnas stadijā, attīstības stadijā, mēs varam runāt par tās potenciālu. Līdzīgi arī kā mums, kad mēs ejam bērndārzā, mums ir milzīgs potenciāls. Mēs varam kļūt par, principā, jebko. Par zinātnieku, par kosmonautu. Es atceros, kādreiz bērnībā bērndārzā visiem prasīja, par ko jūs vēlaties kļūt, tad bija populārākie. Ugunsdzēsējs, kosmonauts, skolotājs, bērndārs, audzinātājs un ārsts. Tā kā palēnām augot, protams, arī skolā jau mums sāk interesēt kaut kādu konkrētu noteiktu priekšmetu, līdzīgi ar šūnām. Un, kā jau es iepriekš minēju, zigota, šī apaugļotā ošūna, ir tā, no kuras var veidoties pilnīgi visi organisma šūnu tipi, ieskaidot placentu. Un to mēs saucam par totipotentu šūnu. Savukārt tālāk veidojas embrionālās cilmes šūnas, par kurām es pastāstīšu mazliet vēlāk. Un no tām mēs spējam iegūt visus organismam nepieciešamos šūnu tipus, izņemot placentu, bet, nu, pieaugušam organismam tas diez vai vajadzīgs. Un šīs te šūnas sauc par pluripotentām. Šo vārdu darētu atcerēties, jo ar to ir saistīts jamanākas atklājums. Turpinoties organismu attīstībai, jau pēc piedzimšanas mūsos tomēr paliek uzkājās kaut kādas cilmešūnu rezerves, kas palīdz organismam atjaunot nepieciešamos audus, piemēram, mati, asinis, āda. Un tās mēs dēvējam par somatiskajām cilmešūnām. Un lielākoties tās ir multipotentes, tas nozīmē, ka tās spēj tātad attīstīties tikai noteiktiem audiem raksturīgās šūnu veidos. Nu, un tālāk jau mēs varam runāt par aizmetņu šūnām, kas ir unipotentes, kā piemērs varētu būt asinsrades cilmešūnas, piemēram, šajā stadijā, vai šajā labāk pat redzams, šī būtu unipotenta šūna, no kuras tad veidosies tikai un vienīgi eritrocīti. Viņa nevarēs veidot neko citu. Un pavisam nobriedušām šūnām, tātad diferencētām šūnām, dabiska spēja, teiksim, pārmainīties, tomēr nepiemīt. Protams, izņēmums varētu būt vēža šūnas, bet par tām šodien ne. Un šūnu likteni, iepšu šo izvēlu, mēs varam attēlot arī kā virzību lejup pa kalnu. Augšā tā zilā tā būtu embrionāla cilmes šūna, kas tā tad ir pluripotenta. Principā viņi var izvēlēties jebkuru virzienu, pa kuru ripot lejā no tā kalna. Un tad ripojot zemāk, iepšu daloties un šūnai nobriestot, katrā ielējā esošā šūna jau tā vienkārši pārlikt uz otru ielēju vairāk nevarēs. Tāpat tās, kā mēs slēpojot, diez vai varēsim no kādas ielējas pārlikt uz citu ielēju. Un ļoti, tātad, jo zemāk tātad ripo šīta šūna, jo nobriedušāk tā kļūst. Un principā tās tie aplīši, kas ir iezīmēti dažādās krāsās, tās mēs varam uzskatīt par nobriedušām, jau pieaugušām šūnām, kas principā vairāk tā kā neko. Viņas darīs tas, kas viņām būs jādara. Un ļoti ilgu laiku tika uzskatīts, ka šis ir neatgriezinisks process un šo šūnu atpakaļ kā tādu bumbulīti kalnā nevar uzvelt. Un te nu nāk mūsu pagājušā gada Nobeļa prēmijas laureāta atklājums, ka tomēr to ir iespējams izdarīt. Šūnu ir iespējams atgriezt bērnības stāvoklī. Interesants ir fakts, ka šos pētījumus, jau principā pirmos pētījumus publicēja Gurdons 1962. Gadā. Tas ir tieši tas pats gads, kad piedzima profesors Šinei Jamanaka. Tā kā tad interesanti fakti. Un tātad šim te atgriešanas procesam, šūnas jaunības eliksīram, mēs varam runāt par divām stratēģijām. Tātad tā varētu būt kodola pārnes, pie kuras strādāja Serge Jones Gurdons un izmantojot gēnu kokteili, pārveidot jeb pārprogrammēt nobriedušu šūnu atpakaļ embrionālajai cilmes šūnai līdzīgā stāvoklī. Profesors Gurdons šos eksperimentus veica ar vardēm. 58. Gadā viņš sāk strādāt. Un kodola pārnes sevī principā ietver, tā kā varētu teikt, pēdiņās vecā kodola izņemšana no olšūnas, un somatiskas, jeb nobriedušas šūnas kodolu, ievietošanu šajā te bezkodola olšūnā. Pat cik mēs atceramies, tātad kodols skaitās mums tā kā tāds kontrols centrs.
Rezultātā no šādas modificētas olšūnas attīstījās visam normāla vārde, ko mēs varam arī redzēt šajā tālā. Tas tiešām nāk no Gurdona raksta. Un kā viņš saka, tā vārda bija pilnīgi normāla. Viņa nodzīvoja 20 gadus, deva apmēram 4000 pēcnācējus. Principā izskatījās diezgan laimīga. Vēlāk šī tehnika ļoti ilgu laiku, gan šis pētījums netika atzīts, kamēr to sāk jau pierādīt uz citiem organismiem. Nu, un principā šī tehnika tika izmantot arī turpmākajos pētījumos ar zīdītājiem un palīdzēja iegūt arī klonētos dzīvniekus. Kā mēs zinām, pirmais klonētais dzīvnieks bija 1996. gadā Aita Dollija. Šeit es vēlējos parādīt nelielu attēlu. Tātad tāds mazs ieskats tajā virtuvē, kā tas viss notiekās. Protams, šis process notiekās zem mikroskopa, izmantojot mikromanipulātors, tādas mazas adatiņas. Un šeit augšējā filmiņā mēs varam redzēt olšūnu, kura ir iekrāsot ar fluorescentu krāsvielu. Tas mazais zilais bumbulīts, lielais zilais bumbulīts ir polārais ķermenīts. Tātad, hops, izvelkam kodolu un jau blakus novietot somatiskas šūnas kodolu. Mēs paņemam ārā un ievietojam arī tāpatās ar mikropincitītes palīdzību, ievietojam atpakaļ olšūnā. Izskatās vienkārši, vai ne? Tātad olšūna mums ir apaugļota vai arī ieguvis jaunu kodolu. Kas tad notiek tālāk? Tālāk mums sākās, teiksim, normālā ceļā apaugļot olšūnu, sākās normāla organisma attīstības ceļš. Šūnas pirmās trīs dienas dalās salīdzinoši lēnām. Pēc pirmajām trīs dienām tātad mums ir 8 šūnu tāds apkopojums, ko mēs redzam tāds zilā krāsā iekrāsotu. Un viņas principā vizuāli neatšķirās viena no otras, un varētu pat teikt, ka viņas ir identiskas. Taču jau divas dienas vēlāk, jau 5. Dienā, mums ir izveidojies lielāks šūnas sakopojums, ko mēs saucam par blastocistu. Un tā sastāv nu, jau apmēram no kādām 100 vai pat vairāk šūnām. Un šajā te blastocistā, kas izskatās tā kā tāda bumba ar dobu vidu, iekšā ir tā saucamā iekšējā šūnu masa. Un no tās tad arī cilvēki ir iemācījušies iegūt cilmšūnas, embrionālās cilmšūnas. Pirmo reizi embrionālās cilmšūnas iegūta 1981. Gadā no Pelēm. Un to izdarīja Sērs Mārtins Evans un Matthew Kaufmans. Jāpiemina, ka Mārtins Evans arī pat turpmākajiem pētījumiem saņēma 2007. Gadā Nobela prēmiju. Tātad tas, ko viņi izdarīja, viņi iemācījās, viņi izveidoja šo te tehniku, kā mēs varam izvilkt ārā tieši šo te iekšējo šūnu masu, ielikt pat platītē un kādi faktori būtu nepieciešami, lai mēs šīs šūnas varētu kultivēt, jeb šo audzēt. Savukārt vairāk kā 10 gadus vēlāk, 1998. Gadā, James Thomsons izveidoja tehnoloģiju, kā iegūt cilvēku embrionālās cilmas šūnas. Tomēr, lai arī tātad, šīm embrionālajām cilmas šūnām ir milzīgs potenciāls, no viņām mēs varam tiešām iegūt jebkuras šūnu veidus, tātad nobriedušas šūnas. To pielietojums parasti saistīts ar daudzām dažādām ētiskā rakstura problēmām. Protams, viena no lielākajām ir tā, ka tomēr mēs izņemam šo te iekšējo šūnu masu un principā tas potenciālais embrijs varētu iet bojā. Jāpiemina gan, ka sākotnēji, jāpiemina, ka eksperimenti ar cilvēku embrionālajām šūnām notika uz blastocistām, kas nebija derīgas implantācijai organismā, kas jau bija tā kā, nu, no tām diez vai būtu izveidojis normāls organisms. Un, ja man nāk strādājot ar embrionālajām cilmšūnām, uzdevu jautājumu, vai būtu iespējams apiet embriju iznīcināšanu, tomēr, lai iegūtu šo te pluripotento šūnu, kas būtu līdzīga embrionālajai cilmšūnai. Un pētot, pētot dažādu šūnu kontrolas centrā, tātad kodolā esošus gēnus, kas varētu būt atbildīgi par to, lai par šo te lielo embrionālo cilmšūnu potenciālu, viņš atklāja to, ka ir nepieciešami tikai principā 4 gēni. 4 gēni, lai nobriedušu šūnu pārprogrammētu šajā te nenobriedušai šūnai līdzīgā stāvoklī. Un tas, ko viņš darīja, viņš paņēma peles šūnu,
mēs viņus saucam par ādršūnu, par fibroblastu, un izmantojot vīrusus kā nesēju organismus, viņš testēja dažādas gēnu kombinācijas. Sākotnēji viņiem bija atlasīti, ja nemaldos, 26 gēni, tādi potenciāli, un tad ļoti daudzās dažādās kombinācijās tur nabaga postdoktora lika klātīm un skatījās to visu. Un atklāja tātad šo te kombināciju, pieliekot tātad šos te gēnus, bija spējīgi iegūt šādu nenobriedušu šūnu, no kuras tad izveidojās tiešām funkcionējoša pele piedzima. Un šīs šūnas viņš nosauca par inducētām pluripotentām cilmes šūnām. Inducēts, tāpēc, ka tas ir tā kā speciāli virzīts, un pluripotents, tāpēc, ka viņi parādīja to, ka tiešām, ja mēs šo te fibroblastu tādā veidā pārprogrammējam, tad mēs no viņa varam iegūt veselu organismu. Un šis pētījums tika publicēts 2006. Gadā un izraisīja diezgan lielu tādu, pat ne ažiotāšu, ļoti, ļoti lielu saviļinojumu šajā te jomā. Zinātniskajās aprindās un gadu vēlāk kopā jau Yamanakis grupa kopā ar ASV zinātniekiem jau publicēja nākamo pētījumu par to, kā izmantojot šo te kokteilīti, mēs varam to pašu izdarīt ar cilvēku šūnām. Principā jau 5 gadus vēlāk pēc šī te pētījuma varētu teikt, ka gandrīz puse, katrā ziņā ļoti liela daļa no pētījumiem cilmes šūnu jomā bija tieši saistīta ar tieši saistīta ar šīm te inducētajām pluripotentajām cilmes šūnām. Un kam tad tas viss bija vajadzīgs? Kāds tad būtu tas lielais pielietojums? Gan inducētajām pluripotentajām šūnām, gan arī embrionālajām cilmes šūnām pielietojums varētu būt visdažādākais. Lai arī attēlāja parādīts, ka potenciāli ir iespējams no šīm šūnām iegūtās diferencētās šūnas, izmantot šūnu terapijas mērķiem klīnikā, tomēr tur ir joprojām ļoti daudz un dažādi faktori, kas to nepieļauj tā līdz galam. Un viens no tādiem svarīgākajiem faktoriem ir šis te augstais diferencēšanās potenciāls, kuru reizēm ļoti grūti nokontrolēt. Un ja organismā mums nonāk kaut viena nenobriedusi cilmes šūna, piemēram, embrionāla vai tā pati IPS inducētā pluripotentā cilmes šūna, tas ļoti paaugstinā tātad vēža šūna veidošanās risku un šādu te potenciālu, tādu ļoti, ļoti jaunu šūnu apstādināt no dalīšanās būtu ļoti grūti. Tāpēc pagaidām tomēr lielākā daļa pētījuma īpaši varētu minēt Harvardas cilmešūnu institūtu, ir fokusēta šo šūnu pielietojumu dažādu slimības modeļu pētīšanai un veidošanai. Lai tālāk, teiksim, ja mēs izveidojam, mēs varam paņemt no slima cilvēka, tātad tās šūnas, viņas varam pārveidot embrionālo cilmes šūnu līmenī un tālāk skatīties, kas tad tur notiekās, kā pētīt šos te mehānismus, kas tieši tiek izjaukts tajās šūnās salīdzinot ar veselu cilvēku šūnām. Jo vairāk mēs zināsim, jo labāk tad arī varēs zāles izstrādāt. Tāpatās arī varētu šīs te šūnas izmantot un jau tagad zinu, ka San Francisco tiek plānots veikt ļoti lielu tādu inducēto pluripotento cilmes šūnu bankas izveidi vai tādu, teiksim, centra izveidi, kurā šīs te šūnas varētu diferencēt dažādās nobriedušās specifiskās šūnās, tātad kaut vai aknu šūnās vai sirds šūnās, un tās izmantot dažādiem zāļu skrīnēšanas, zāļu pārbaudes testiem. Lai nebūtu vienmēr tikai tās pelītes jānogalina tā. Un, protams, arī bioloģiski aktīvu vielu testēšanai. Savukārt, ja mēs runājam par šūnu terapijām, lielākā uzmanība tomēr tiek pievērsta citai cilmes šūnu grupai, tas ir somatiskajām jebšu pieaugušu cilvēku cilmes šūnām. Un tātad somatiskās cilmes šūnas sastopams mūsu organismā, gan arī visos audos, un tās ir atbildīgas par organismā bojā gājušo šūnu aizvietošanu. Kā jau es agrāk minēju, iepriekš minēju, tātad āda, asinsšūnas, matu attaukšana, piemērs mums mati izkrīt gandrīz katru dienu, principā katru dienu, bet laimi pavisam bez matiem mēs neesam palikuši, un par to mums jāsaka paldies matu saknītēs esošajām matu folikulas cilmes šūnām. Līdzīgi ir arī ar ādu, jo arī no ādas virskārts mums visu laiku atdalās šīs te pārkoksnējušās keratinocītu šūnas, bet mēs joprojām neesam palikuši bez ādas, un tas ir pateicoties cilmes šūnām, kas atrodas ādā, kas tomēr dod šo te sākumiņu tam, lai veidotos papildu šūnas.
šādas šūnas jau gan vairs netiek uzskatītas par pluripotentām, bet gan multipotentām, respektīvi tās veidos attiecīgu audu šūnas. Par visbagātāko uzskata kaulu smadzenes, kas satur ļoti daudz un dažādu šūnu tipus. Nu, lielākā daļa, protams, no kaulu smadzenēm mums, kā mēs zinām, ir asinsrades cilmes šūnas. Taču bez tām mēs varam satikt arī mezenhimālās, stromālās šūnas un citas. Tātad kaulu smadzeņu šūnas, kas satur kodolus, jeb mononukleārās šūnas, tiek izmantots jau klīniskajos pētījumos šūnu terapijā ne tikai ārzemēs, bet arī Latvijā. Un tātad sadarbojoties Latvijas Universitātes kardioloģijas institūtam ar Stradiņas slimnīcu šūnu transplantācijas centru, tiek jau veikt vairāk klīniskie pētījumi kardioloģijā pacientiem pēc akūta miokarda infarkta, kā arī kardioloģijas pacientiem ar otrā tipa diabētu un arī bērniņiem ar dilatētu kardiomiopātiju. Es domāju, mēs visi varbūt bijām pat lasījuši, vairākus dažus gadus atpakaļ bija jau dienā publicēts par mazo meitenīti Sofiju, kurai tātad tika veikta šī te šūnu terapija, paņemts viņas pašas kaulu smadzenes, attīrīt šīs te šūnas un ielaist tātad sirds muskulītī, kurš viņai bija izveidojies ļoti, ļoti vājš un ļoti, ļoti plāna sieniņa, līdz ar to sirsniņa nevarēja sarauties un izsviest pietiekoši daudz asiņas. Un tas tāds veiksmes stāsts, to veica profesors Andrejs Ērls kopā ar profesoru Āri Lāci. Un tātad meitenīte joprojām ir dzīva, sveika un varētu teikt, ka arī pat vesela. Par to, kā, mazliet par to, kā tas notiekās. Tātad šūnas tiek iegūtas no pacienta kaulu smadzeņā sprāta, tālāk tās tiek sterili apstrādātas sterilajās tālpās, lamināros, tās tiek uznestas uz blīvumu, uz šķidrumu, kas ir blīvāks. Šajā gadījumā tas ir fikols. Un tālāk jau likts centrifugā, tā kā uz centribēdzes spēku balstītā aparātā. Un beigās izveidojās trīs fāzes. Mēs varam redzēt šajā attēlā. Augšējā fāzē tā būtu plazma. Vidējā fāze, kas ir tāds mazs mākonīts, tā būs tā fāze, kurā būs šīs te mononukleārās šūnas. Starp kurām, protams, būs arī cilmes šūnas. Un tālāk zem fikola atrodas jau šī te zemākā fāze, kas satur lielākoties šūnas bez kodoliem, tātad sarknos asins ķermenīšus un trombocītus. Tālāk jau šīs te šūnas tiek, mononukleārās šūnas tiek paņemtas, viņas tiek vairākas reizes atmazgātas, jo šis te blīvuma gradientu veidojošais šķidrums nav vēlams, tātad tāpēc mēs viņas atmazgājam un sagatavojam transplantācijai pacientā atpakaļ, ko, protams, veic kardiologa komanda. Jāpiemīn, ka, protams, ka šo procesu netar viens cilvēks, bet tas ir vesels komandas darbs. Tomēr, lai arī esošie klīniskie pētījumi ir parādījuši, ka šādas transplantācijas ir drošas un pacientam nekaitē, tomēr mehānismi, kā tieši darbojās šūnas, kas, ko tieši viņas izdara, kas ir tas, teiksim, tas process, ko viņas dara, kāpēc uzlabojās funkcijas dažādiem orgāniem no atkarībā, teiksim, no šūnu terapijas pielietojuma, nav skaidri. Tāpēc ir nepieciešama arī zinātniskie pētījumi, un līdz ar klīniskajiem pētījumiem notiekās arī pētījumi šūnu biotehnoloģijas jomā. Tātad Latvijas Universitātes bioanalītisko un biodozimetrijas laboratorijā pēti iespējas iegūt ādas cilmes šūnas, kā arī skatās šo te somatisko cilmešūnu bioloģiskās izmantošanas drošumu. Turpat arī notiekās pētījumi ar dažādu bioloģisku aktīvu vielu iedarbību uz šo te somatisko cilmešūnu augšanu un diferencēšanos, vai viņas, teiksim, pārveidosies, un ja pārveidosies, tad kādās šūnās. Tāpat arī Stradiņas slimnīca šūnu transplantācijas centrā tiek veidotas ādas 3D trīsdimensionālās modeļu sistēmas, lai atrastu jaunas metodas, ievainojumu un apdegumu dziedēšanai. Jāpiemin arī Latvijas Universitātes medicīnas fakultātē notiekošie pētījumi par to, kā varētu no ādas cilmes šūnām izveidot iegūt nervu šūnas. Un pētījumi tātad par to, kas konkrēti notiek cilmes šūnās un nobriedušās šūnās, joprojām tiek veikti pasaulē ļoti lielā skaitā, Latvijā arī par laimi vēl notiek. Un tātad mērķis ir padarīt šīs šūnas noderīgākas terapijai, kā arī izmantot tās, lai mēs labāk saprastu dažādu smagu slimību mehānismus, un tātad, lai varētu izveidot efektīgākas zāles, kas būtu vērstas tieši uz
šīm te saslimušajām šūnām un nekaitēt veselajām šūnām. Un, kā jau arī minēju, tās ir svarīgas, īpaši jau cilvēku šūnas, ļoti svarīgas farmakoloģijas industrijā, kā platformas, kuras varētu testēt tātad jauniegūto zāļu toksicitāti. Un neatsveram būs šo te šūnu loma, ne tikai somatisko, bet nu, tieši embrionālo cilmes šūnu un arī inducēto pluripotento šūnu loma, lai labāk un vairāk mēs saprastu, kā tad veidojās, kā attīstās mūsu organismus, jo zinātniekiem ir tāda tendence, kad mums nepietiek ar to, ka mēs redzam, ka jā, mums te ir daudz dažādas šūnas, mēs varam zināt, kas tad tur tajā, kas lācītim vēderā, kas tur tieši notiekās. Un tomēr arī ikdienā mēs paši varam stimulēt savas, ne tikai cilmes šūnas, bet savas šūnas ar dažādiem veidiem, ar fizisku aktīvu un veselīgu dzīvesveidu. Es zinu, ka to ir teikuši daudz ārsti, bet tā tiešām arī ir. Mūsu šūnām ļoti, ļoti patīkās fiziskās aktivitātes. Un uz šīs gaišās nocis vēlētos teikt lielu paldies par jūsu uzmanību. Lielas paldies doktorai Čakstiņai. Ceru, ka jūs piefiksējāt sevi interesējošās lietas jautājuma formā, jo mēs Inesu varēsim nobombardēt ar jautājumiem jau pēc brīža. Ļoti ceru, tāpat kā jūs neesat vēl piekusuši. Neesat taču, vai ne? Mums ir vēl viens priekšlasījums par ļoti interesantu tēmu, proti kvantu fizika. Un stāsts būs par, protams, cilvēkiem, kas ir saņēmuši Nobela prēmiju fizikā pagājušajā gadā un pētījumiem, kurus ir veicis mūsu trešais šīsdienas lektors, kurš, starp citu, ir Latvijas Zinātņu akadēmijas vēsturē jaunākais, gados jaunākais akadēmiķis. Tātad profesors Andris Ambainis jau ir pie mikrofona, vēl tikai pāris vārdi. Kā jau teicu, Latvijas universitātes profesors, stažējies 9 gadus dažādās ļoti slavenās vietās Amerikas Savienotajās valstīs un Kanādā, proti Berklijā, Princetonā, Waterloo. Būsiet arī dzirdējuši to, ka nu pat masu medijos izskanēja ziņa, ka profesora Ambaiņa grupa ir saņēmusi ļoti pamatīgu finansējumu no Eiropas zinātnes padomes. Šo konkrēto pētījumu turpināšanai. Un vēl man jāpabilst, ka arī profesors Ambainis ir sportisks džeks, un viņa hobijs ir orientēšanās sports. Lūk, vārds Andrim Ambainim. Lūdzu. Tātad mans stāstījums būs par šī gada 2012. Gada Nobela prēmiju fizikā, kas tika piešķirta diviem šiem zinātniekiem. Amerikānim Davidam Vinelandam un francūzim Seržam Harošam. Un te ir teksts, par ko viņiem tika piešķirt, tātad par jaunām, ļoti jaunām eksperimentālām metodēm, kas atļauj mērīt un manipulēt atsevišķas kvantu sistēmas. Nu, tātad, kas ir kvantu sistēmas? Būtībā kvantu mehānika ir tā fizikas nozara, kas apraksta dabas likums, pēc kuriem darbojas atsevišķas daļiņas un atomi, un tad šīs daļiņas un atomi ir kvantu sistēmas. Un kvantu mehānika radās pagājušā gadsimta sākumā, un tā vispārējos vilcienos viņas vēsturi varētu sadalīt divos posmos. Tajā pirmajā posmā galvenais mērķis bija saprast, kā tad uzvedās atomi un daļiņas, kādi ir tie dabas likumi. Izrādījās, ka šie dabas likumi ir ļoti atšķirīgi no tās fizikas, kas pastāvēja pirms tam, un viņi tik veiksmīgi saprast un tik atrast daudz pielietojumu, kur var pielietot šīs te atšķirības starp kvantu pasauli un parastie pasauli, parasto pasauli, piemēram, lāzeri vai tranzistori, daudz citas tehnoloģiskas lietas, kas ir ar mums. Un tad pēdējos gadu desmitos kvantu fizikai sāk parādīties jauns uzdevums. Cilvēki sāk gribēt ne tikai saprast, kā uzvedās atomi un daļiņas, bet arī ļoti, ļoti precīzi kontrolēt, kā viņi uzvedās. Un
šai te jaunajai kvantu fizikai, viņai arī ir daudz pielietojumu, kas vēl tikai top. Piemēram, drošs kvantu šifrēšanas ierīces, kas ļauj nošifrēt datus drošāk nekā iepriekš, vai kvantu datori, ar kuriem varēs skaitļot ātrāk nekā ar parastajiem datoriem, vai atomu pulksteņi, ar kuriem var ļoti precīzi skaitīt laiku, un tā tālāk. Tad stāsts par Vineland un par Haroši ir par šo te kvantu fizikas daļu, kas cenšas kontrolēt atsevišķas atomus un atsevišķas daļiņas ar maksimālu precizitāti, kāda ir iespējama. Un Vinelands un Haroši, viņi abi ir divi lieli zinātnisku grupu vadītāji, kur ir strādājuši pie šīs te zinātniskās problēmas divos dažādos variantos. Un tas, ko viņi ir darījuši, ir līdzīgas lietas ar dažādām tehnoloģijām. Un es izvēlējos pastāstīt par Vinelanda darbu. Tas, ko dara Haroši, ir kaut kas tajā pašā virzienā, bet ar citādākām daļiņām. Tātad tas, pie kā strādā Vinelands, ir jonu slazdi. Tātad jonu slazdi ir tā ierīce, kas ir redzama blakus viņa bildē. Tātad jons ir atoms, kuram ir norauts viens vai vairāk elektroni. Un jonu slazds tā ir ierīce, kas ģenerē elektriskos un magnētiskos laukus, tā lai šo punktā, kur šie lauki sastopās, varētu satvert vai nu tieši vienu jonu, vai arī kaut kādu nelielu jonu skaitu. Un pēc tam ar šiem joniem ļoti precīzi manipulēt. Tātad šeit ir, kā schematiski izskatās jonu slazds. Magnēti un citas ierīces, kas ģenerē elektriskos un magnētiskos laukus, un tur pašā vidū ir satverts viens jons. Un viens no Vinelanda ieguldījumiem ir metodas, kā atdzesēt un kontrolēt jons, kas šajā te slazdā ir satverts. Tātad jonam, kas tur slazda vidū atrodas, viņam ir dažādi parametri, un tie divi galvenie parametri ir jona iekšējā enerģija. Viņam ir dažādi iekšējie stāvokļi, stāvokļi ar mazāku enerģiju, stāvokļi ar lielāku enerģiju. Un tad vēl jons kustās pa šī te slazda iekšpusi vai vibrē. Un arī šī te viņas kustības enerģija var būt dažāda. Viņš var kustēties ātrāk, var kustēties lēnāk, un mēs varam aprakstīt stāvoklis, kurā viņš vibrē ar vismazāko iespējamo enerģiju, ar nākošo iespējamo enerģiju, nākošo un tā tālāk. Un tad jona atdzesēšanas uzdevums ir panākt šo te vienu jonu, kas tur atrodas slazda iekšienē, un viņu maksimāli palēnināt, lai viņš kustās ar vismazāko iespējamo ātrumu, kādu pieļauj fizikas likumu. Lai viņš ir tajā kustības stāvoklī, kurā viņam ir vismazāka enerģija, nultajā stāvoklī. Tātad, kā to var panākt? Ideja ir tāda, ka mēs ņemam šo te jodu slazdu un viņā spīdināv gaismu, spīdināv lāzera staru. Un tad, kad šis lāzera stars sastops ar šo jonu, tad viņi miedarbojas un jona kustības ātrums samazinās, viņš palēninās. Jona iekšējā enerģija, tā enerģija, ar ko jona svārstās jona iekšējais stāvoklis, viņa pieaug. Un tad pēc tam, kad mēs atstājam šo jonu mierā, tad viņa iekšējā enerģija pakāpeniski samazinās, un eventuāli viņš nonāk stāvoklī, kurā šī joda kustības ir vislēdākās. Gan viņa kustības slazda iekšpusē, gan arī tā viņa iekšējā enerģija, ar ko svārstās šī jona iekšējais stāvoklis. Tātad pārlecot no tehnoloģijām un pielietojumiem, viena vieta, kur var pielietot šos te jodas lazdus, ir ļoti precīzi pūksteļi, tā saukti atomu pūksteļi. Un tas ir precīzākais veids, kā mēs varam skaitīt laiku, ar precīzitāti līdz 17 zīmēm aiz komata. Un tas, kas tiek izmantots, ir
šis te slazdās atvērtais jons, kas svārstās ar ļoti apbrīnojamu precizitāti. Tātad svārstība periods paliek viens un tas pats, un šīs svārstības ir ārkārtīgi noturīgas. Un to mēs varam izmantot, lai ar milzīgu precizitāti skaitītu laiku. Un šādi te atomu pulksteņi ir pazīstami jau kādu laiku, jau dažs gada desmitis. Tas, ko ir izdarījis šī gada Nobelprēmijas laureāts, ir, viņš ir izdomājis, kā uzlabot šo atomu pulksteņu precizitāti vēl par divām zīmēm aiz kabata. Izmantojot divas vienu jodu slazdā, bet divas dažādas jodas, kas ir vienā slazdā. Un tā ideja ir tāda. Šeit mums ir divi jodi, kas atrodas vienā slazdā. Tie ir divi dažādi joni, divi dažādi ķīmisko elementu jodi. Teiksim, viens magnīja jods, otrs kalcija jods. Mēs spīdinām gaismu. Šī gaisma sastopās ar vienu jodu un iesvārst šo jonu, un viņš sāk svārstīties. Tad šīs svārstības pāriet no viņa iekšējām svārstībām uz kustības lasdiekšiedē, un kustoties lasdiekšiedē šis viens jods iesvārst otru jonu. Un tad otrs jods sāk svārstīties, un šis otrs jods ir tas, kas ir tas apbrīnojami precīzais pulkstens, kas skaita laiku. Ar precizitāti līdz 17 dzīvēm aiz kabata. Un kāpēc ir vajadzīgi divi joni? Lieta ir tāda, ka tas otrais jons, viņš ir vislabākais pulkstens, viņš visprecīzāk svārstās, un šīs svārstības ir visnoturīgākās. Pirmais jods, kā pulkstens, viņš būtu sliktāks, bet viņi ir vieglāk iekustināt. Tad saliekot viņus abus kopā, mēs iegūstam viņu abu priekšrocības. Pulksteni, ko iespējams iekustināt, tik labi kā pirmo no šiem jodiem, un kurš ir tik precīzi kā otrais no viņiem. Un šādā veidā šī te zinātnieku grupa uztaisīja atomu pulksteni, kas ir 100 reizes precīzāks nekā tie, kas bija pirms tam. Un tad trešā lieta, kur viņu zinātniskās intereses saskarās ar maniem, manām ir kvantu datori. Tātad kvantu dators tas būtu dators, kas darbojas pēc kvantu fizikas likumiem. Šobrīd kvantu datori pastāv ļoti maziņu eksperimentālu prototipu līmenī laboratorijā, bet potenciāli viņi varētu būt daudz ātrāki par tradicionālajiem datoriem. Tātad tradicionālajā datorā informāciju mēs reprezentējam ar skaitļiem, jeb precīzāk ar bitiem, ar nūlēm vai viedeniekiem. Kvantu datoru gadījumā mēs varētu šo informāciju iekodēt jodos, kas ir satverts šajā te jodas lasdā. Tātad jodas, kas atrodas stāvoklī, kur viņam ir mazāka enerģija nūle, jodas, kas atrodas stāvoklī, kur viņam ir nedaudz lielāka enerģija viedenieks. Un tad mēs varam ņemt slazdu, kas satur vairākus jodi, kurā satvert vairāk jodi, kas atrodas uz taisnes. Un katrā no šiem jodiem iekodēt pa viedai dūlei un viedam viediniekam. Un tad mums ir jodu slazds, kurā esošie jodi nes informāciju. Un mēs varam ar lāzeru staru iedarboties uz šiem te jodiem un skaitļot ar tām nulēm un vienniekiem, kas tur ir iekodēti. Pašreizējais rekords ir, ka ir izdevies šādā te slazdā satvert 14 jodas un iekodēt katrā pa vienai nulē vai vienniekiem. Grupu, kas pēta šo virzienu, ir diezgan daudz. Pasaulē tādas ir ap 25, kas mēģina šādos te jodas slazdos satvert jodas un iekodēt viņu informāciju. Divas vadošās ir Nobelprēmijas laureāta David Vineland grupa Colorado un Rainer Blatt grupa Austrijā, kurai arī pieder šis te rekords ar 14 satvērtiem jodiem. Un tagad pārlecot uz mūsu pētījumiem, tas, ko pētām mēs, ir, ko varēs izdarīt ar šādu kvantu datoru, tad, kad fiziķiem, kas pēta jodas lazdas, viņi izdosies uzbūvēt. Un te ir daži piemēri, ko mēs esam pētījuši. Tātad viens piemērs, mums ir kaut kāds milzīgs datapjoms,
teiksim, šis te krāts ar skaitļiem, un mēs gribam ātri starp šiem skaitļiem atrast divus vienādus skaitļus. Tad jautājums ir, cik ātri to var izdarīt? Nu, ja skaitļu daudzums ir N, tad tradicionālajam datoram būtu vajadzīgs apskatīties uz visiem šiem skaitļiem. Viņam vajadzētu tik daudz soļu, cik mums ir skaitļi. Kvantu datoriem izrādās, ka mēs varam to izdarīt ar tik daudz soļiem, kā skaitļu skaits pakāpēt divas trešdaļas. Tas ir, starp miljonu skaitļiem mēs varam meklēt vairs ne miljonas soļos, bet 10 000 soļos. Otra lieta, ko mēs esam pētījuši, ir kā ar kvantu datoru rēķināt dažādu loģikas formulu vērtības. Atkal parastajam datoram būtu vajadzīgs apskatīties katru šīs loģikas formulas elementu. Tātad laiks būtu tāds, cik šajā loģikas formulā ir elementi. Kvantu datoram pietiek ar kvadrātsaknu elementu skaitu. Ja formulas izmērs ir biljons, tad vairs ne biljons soļi, bet 1000. Un beidzot pēdējais rezultāts, par kuru mūsu grupa ir iekļuvusi šī gada Latvijas zinātnes sasnieguma rezultāts, sarakstā esam izstrādājuši jaunu metodu, ar kuru citas grupas veido jaunas skaitļošanas metodas kvantdatoriem, kura balstās uz tādu lietu kā mācīšanās grafs, kas ir tāda uzskatāma struktūra, kā aprakstīt, ko kvanta algoritms zina par to informāciju, kas viņai ir pieejama. Interesantā iezīme šeit ir tāda, ka mēs varam uzbūvēt šo te mācīšanās grafu, kas ir ļoti uzskatāma, un pēc tam viņi var automātiski pārvērst par kvanta algoritmu. Un par kvanta algoritmiem spriest normāli ir diezgan sarežģīti, Mēs no lielas daļas no tās sarežģītības varam izvairīties un spriest par šo te uzskatāmo struktūru mācīšanās grāmatu. Tā. Paldies par uzmanību! Paldies profesoram Ambainim, paldies visiem trim mūsu šīsdienas runātājiem, un tagad mēs varam ķerties pie tā jaukā brīža, viņu iztaujāšanas. Es gribētu lūgt jūs visus trīs ieņemt vietas tur priekšā pie galda, lai jūs var redzēt un pārbaudīsim, vai šitas strādā. Re, mikrofons viņiem arī darbojas. Nu, mēs visi pārējie varam tad noskaidrot tos jautājumus, kas palika neskaidri pēc prezentāciju noskatīšanās un lekciju noklausīšanās. Balvu man nav, nevaru apbalvot pirmo jautātāju, lai gan gribētu ļoti. Ūdens pudeli var uzdāvināt. Lūdzu. Man ir pirmais jautājums attiecīgi literatūras pētniekam. Kas no tā cienītā Nobeļas prēmijas laureāta grāmatām, kādas ir sastopums ar Latvijas tirgojiem un Latvijas grāmatnīcām? Es uzreiz bioloģijai, ja, tā sacīt arī tāds, vai doktoram Andrijam Ēglim ir vēl kāda jauna veiksmes stāst attiecībā par to stāstīto problēmu. Un otrs jautājums jums arī, vai seru skaits šajā jūs izvēlētajā, tā sacīt, zināts nozarē, tas ir saistīts ar dzīvības eliksīru meklējumiem, ja ar citām problēmām. Seru, godājamo seru skaits jūsu, tas, ja? Un Andrija kunga, man ir tāds jautājums. Sakiet, lūdzu, cik tad nepieciešam apmēram būt tād uzbudinātiem, nomierinātiem jaunu normālam kvanta datoram, lai ar viņu varētu strādāt? Un vai šis stāvoklis 0-1 viņiem paliek tāds mūžīgs, tā sacīt, ja, vienreiz ierosināts, un man uz galda stāvēs jaunas lasts ar tur 10 000 uzbudinātiem, jeb nomierinātiem jauniem? Paldies, lūdzu, Franks, pirmais. Jā, es atvainojos, es pareizi saprotu jūsu jautājumus pie, kas no Mojena darbiem ir Latvijas grāmatā. Tieši tā, jā? Vai ir kas izlasāms un nav darbījums latviski? Nav neviens. Vispār neviens. Nav, vispār jā. Nav. Līdz šim brīdim nav neviens. Nav.
Vai jums nav neietilpst jūsu plānos kaut ko no viņa iztulkot Latvijas auditorijai? Es domāju, ka tas būtu gan iespējams. Mums ir tāds projekts iztulkot kīniešu literatūru nākamos gados divos latviešu valodā, un es domāju, ka mojiena darbi arī būs tajā. Tur projektā. Jūsu uzstāšanās laikā divreiz bija ķiploka minēti mojieņam, tas tāds mīļš laikam temats. Nu, tas ir viens Kipļu lauks, tas ir viens no viņa romāniem, viens no slavenākiem romāniem, un tas ir saistīts ar viņu nu, dzimtini. Viņš ir dzimis un uzaudzis Gaumī ciematā, un tas, šis ciemats ir tieši Kipļoku laukos, viņš atrodas, un viņa ģimene vispār, viņš pats arī darbojās ar Kipļoku audzēšanu. Mm-hmm. Paldies. Mm. Inese? Tad, ja es pareizi saprotu, pirmais jautājums, vai profesoram Mērglim ir citi mērķi? Jā, vai ir kāds? Jauna veiksmes stāsts. Vai tas ir vienīgais mazā Sofija? Par kardioloģijas pacientiem un principā visi pētījumi, kas pagaidām notiek, klīniskie pētījumi, tie vēl ir tā kā notiekoši klīniskie pētījumi, un tikai klīniskā pētījuma beigās tiek apkopot rezultāti un tad tiek publicēti. Es esmu šūnu biologs, teiksim, biologs, un man kā biologam ar pacientiem es neesmu tas, kurš veic šīs te apsakošanas un tā, bet teiksim, sākotnējie dati, kas mums tiek parādīti, tā kā liecina par to, ka tomēr ir tāds pozitīvāks iznākums veicot šo šūnu terapiju. Un arī daudzās publikācijās arī tas ir parādīts, arī jau ārzemju publikācijās. Un otrs jautājums bija par seru skaitu un jaunības eliksīru, ja? Jā, vai kurā nezinu šīm trim nozarēm seru ir visvairāk? Bioloģijā, medicīnā, fizioloģijā, fizikā vai literatūrā? Nu, seru stāja tāda godpilna uzruna, es vienkārši cienu. Tas nenozīmē, ka viņš ir oficiāls bruņinieks, sers Gurdons. Viņš ir, laikam, Anglijas karalienes iesvētīts. Jā, tas iesvētīts. Ir augstākais tāds tituls. Jā, jā. Iesvētīts bruņinieks. Nu jā, nevis vienkārši sers, tāpēc, ka ar sirmu galvu vai tam līdzīgi. Paldies, un profesoram Ambenim arī bija jautājums par tiem ierosinātajiem joniem. Cik tādus vajag? Lai būtu dators, ar kuru ir jēdzīgi kaut ko strādāt? Atkarīgs no tā, ko mēs ar to datoru varam, gribam izskaitļot. Nu, atkarībā no mērķa, no dažiem simtiem līdz dažiem tūkstošiem. Bet, ja mēs gribam, piemēram, panākt, nu, mums visiem galvās ir kaut kāds priekšstats par to, kas vispār ir dators un ko ar viņu iesāk. Ja? Ir kaut kādi datora darbības spējas parametri, tur ātra darbība, tik un cik operāciju sekundē, piemēram, viņš spēja veikt un tā tālāk. Tad vai kvantu dators ir kaut kas tāds, ko mēs varam ar šo esošo stereotipu galvā aptvert, vai tas ir kaut kas pavisam cits? Nu, tā būtiskā kvantu datora priekšrocība ir, ka noteiktiem skaitļošanas uzdevumiem viņam tas soļu skaits būs daudz mazāks nekā parastajam datoram. Nu, līdz ar to kaut kāda ātradarbība viņam arī ir, bet dažiem uzdevumiem tā ātradarbība vienkārši būs radikāli, nu, tas ātrums vienkārši būs radikāli ātrāks. Un ir dzirdēts par to šifrēšanu dažādo, ka kvantu datori varētu veikt tādas šifrēšanas darbības, kuras nav praktiski iespējams atšifrēt. Vai varētu tā īsi paskaidrot, kāpēc tā un kāds tur ir tas pamatprincips? Tas pamatprincips ir tāds, ja mums ir kvantu stāvoklis, kurš iekodē kaut kādu informāciju, tad mēģinot šo informāciju mērīt, šis stāvoklis tiek mainīts. Un līdz ar to, ja divas puses sazinās un kāds pa vidu viņas noklausās, tad tas, kas noklausās, maina to informāciju, kas tiek pārraidīta, un līdz ar to tā noklausīšanās fakts tiek pamanīts. Līdz ar to var uztaisīt sazakaru ierīces, kas pamana, ja kāds noklausās.
Un tas, kurš noklausās, viņš vairs nevar nolasīt, jo viņš pats sabojā to informāciju. Ja? Jā, jā. Aha. Un tad vēl tur bija jautājums par to, vai tie ierosas stāvokļi ir nemainīgi, respektīvi. Nu, ja tu vienreiz apstaro to jaunu, tad viņš visu laiku ir paliek tādā konkrētā enerģijas līmenī, vai tomēr tas mainās? Tas ar laiku tas mainās. Priekšrocība šiem jauniem ir, ka tas notiek salīdzinoši lēni. Bet ko nozīmē lēni? Uf, tā. Sekundes, milisekundes, gadi? Sekundes. Sekundes. Aha. Paldies. Tā, lūdzu, dāmas un kungi, ja kādam ir jautājums droši, celiet roku. Man jautājums par kvantu datoriem arī. Tie kvantu stāvokļi būtu ļoti dažādi fiziski realizēti. Tas ir, tie var būt, teiksim, kodola spinu orientācija, jeb elektronu gāstu un dažādi citi. Kuru no šiem variantiem ir perspektīvāk un kad ir cerības, teiksim, nu, tūkstoši elementi, kas ir von Neumann, tas skaitlis, kur jābūt ir, nu, lai varētu programmu pašprogrammējušos faktiski datoru uztaisīt, kad tas varētu tik sasniegt kaut, nu, kā pēc cik ilgu laiku un uz kāda, ja vairākiem varbūt fizikāliem pamatiem dažādu kvantu sistēmu iespējas tuvākā laikā kaut ko iztaisīt. Un tad man vēl arī par bioloģiju jautājums, šīm te cilmas šūnām, kādas ir iespējas pētīt alerģijas un novērst alerģijas sevišķi. Paldies. Lūdzu. Tātad iespējamo fizikālo realizāciju tiešām ir ļoti daudz. Man šobrīd visperspektīvākā liekas tieši šī, par kuras stāstīja Jons Lazdi. Jo šeit ir sasniegti tie 14 kvanta biti, kas ir lielākais, kas līdz šim ir ticis sasniegts. Otra realizācija, ar kuru ir tikuši sasniegt 11, ir kodola magnētiskā rezonanse un atom kodola spini, bet tur šobrīd izskatās vismaz šobrīd nepārvarams problēmas. Šeit ir tikpat tālu un drusciņ tālāk un nav skaidri redzam nepārvarām problēmu, tāpēc šo es uzskatītu par perspektīvāko. Un laiks, nu, es teiktu, ka vēl daži gadi desmit ir. Aha, jo... sakiet, pie tā laika vēl man uzreiz jautājums kā cilvēkam, kurš neko nesaprot šajā jomā, jāatzīstās. Tur bija rādīti šie Jonas Lazdi, dažās fotogrāfijās, kā tas varētu laboratorijas apstākļos izskatīties. Un tās bija diezgan liela izmēra iekārtas, kuras acīm redzot ģenerējušos dažādos laukus, viena jona noturēšanai noteiktā pozīcijā, noteiktā stāvoklī. Ja tur ir, piemēram, runa par desmitiem vai simtiem šādu jonu, tad tīri fiziski, cik šīs iekārtas varētu būt lielas un cik daudz vietas aizņemt. Kā tur ir? Nu, tas... Nu, slasts savā būtībā nav daudz sarežģītāks, ja viņā mēģina satvert desmit jonas, salīdzinot ar gadījumu, ja viņā mēģina satvert vienu jonu. Nu, klāt vēl nāk visi lāzeri, kas ir vajadzīgi, lai uz joniem iedarbotos. Bet mūsdienās tā nav iekārta, kas ir novietojama, piemēram, laboratorijā uz galda. Tas ir kaut kas tāds, kas aizņem visu telpu, plus vēl kaut kāda perifērija, milzuma daudz kabeļu un ģeneratoru un tā tālāk, ja? Jā. Es šīs ierīces es patiesībā neesmu redzējis, tāpēc man ir grūti komentēt tā. Alternatīva kodola magnētiskās rezonanses kvantu dators, viņš aizņem tādu kā nelielu istabu. Un es domāju, ka šīs ierīces ir aptuveni tāda paša izmēra, bet es viņus neesmu redzējis, es negribu samēloties. Mm-hmm, paldies. Un doktori Čakstiņi par tām alerģijas ārstēšanas iespējām. Pētīt mēs varam visu kaut ko. Sākumā vajag saprast, kas tad ir alerģija. Alerģija tas ir, kad mūsu organismi paši imūnās šūnas, viņas atbild uz ārēju kairinājumu, kas citiem cilvēkiem
imūnās šūnas viņi atpazīst, un viņi saprot, ka, nu, jā, cīnamies un tā. Bet dažiem organismiem, teiksim, dažiem cilvēkiem šis tārējais karinājums tomēr stimulē šo imūnu sistēmu, un tāpēc viņi sāk cīnīties pastiprināt pret šo karinājumu. Jautājums, vai cilmašūnas varētu izmantot pētot alerģijas? Tā pirmajā tuvinājumā, kāpēc ne? Tās iespējams, ka šīs inducētās pluripotentās cilmašūnas, ja viņas iegūst no šīm imūnās sistēmas šūnām, kas ir, teiksim, cilvēkam ar alerģiju, tad varētu, protams, pētīt, bet tas ir ļoti tāda liela teoretizēšana. Jāsaka, ka pagaidām pasaulē tomēr lielāka uzmanība tiek vērsta tieši uz šīm lielajām slimībām un smagajām saslimšanām. It īpaši inducēto pluripotento cilmašūnu jomā jau skatās uz Lou-Gehrig sindromu, Duchenne sindromu un dažādu citu, teiksim, smagu saslimšanu. Šo te šūnu pielietojumu, šo te saslimšanu pētīšanai. Vēl ne, runa nav vēl par ārstēšanu, bet pētīšanai. Mm-hmm, paldies. Tā, lūdzu, lūdzu, lūdzu. Čakstiņas kundzē jautājums, varbūt naivs. Kādi ir tie soļi, ja Latvijas pētījumi šūnu jomā? Nu, ir pētījumi, tad ir atklājums, tad ir prēmija. Vai Latvijas pētījumus arī izmanto to šūnu atpakaļ pagriešanu? Vai izmantos tūlīt, vai ir liels cerības? Jā, to gēnu kokteili. Tad mēs pareizi sapratām, ka ir nepieciešami praktiski tikai 4 gēni, kurus iešuja vīrusā kā transporta līdzeklī. Vīrus kalpo kā tāds taksometrs, kas nogādā šos 4 gēnus šūnas kodolā. Un ar šādu manipulāciju var panākt to, ka diferencēta šūna atgriežas pluripotentas cilmšūnas stāvoklī. Jā, tieši That's tā. Correct. Jā. Jā, un tagad jau īstenībā attīstoties tālāk tehnoloģijām, viņi parādījuši, ka reizēm pat varbūt nevajag gēnus, bet to produktus. Bet tas tā ļoti dziļi zinātniski. Par to, vai Latvijā mēs izmantosim, vai mēs strādāsim ar inducētām pluripotentām cilmašūnām, tas ir, man liekas, viens punkts varētu būt finansiāls jautājums, jo tā nebūtu nav lēta nodarbošanās, un tie tomēr vairāk tā kā tiešām fundamentāli pētījumi, tur būtu nepieciešami ļoti lieli ieguldījumi. Par embrionālajām cilmašūnām mēs Latvijā, cik es zinu, pārāk, nu, vismaz universitātē neviens nestrādā ar embrionālajām cilmašūnām. Tā kā, nu, man liekas, un nav arī skaidra tā likumdošana. Mēs vairāk orientējamies uz to, uz šīm somatiskajām cilmašūnām, tāpēc, ka viņu iegūšana pirmām kārtām nav saistīta ar tik daudziem ētiskiem, teiksim, aspektiem. Tur mums nav jānogalina embrijas vai teiksim, jāizmet ļoti lielu naudu, lai dabūtu šos te gēnu kokteļus. Un otrs moments ir, nu jā, mums, teiksim, mūsu stratēģija, teiksim, strādāt pie šī te, tas, ko mēs varam izdarīt tagad, ko mēs varam iegūt tagad, pēc iespējas izmantojot mazāk līdzekļus finansiālos. Bet kā tur ir pēc Latvijas likumdošanas? Nu, lai iegūtu embrionālo cilmšūnu līniju, teorētiski ir tātad jānogalina embrijs. Bet visi zina to, ka mākslīgās sapaugļošanas procedūrās klīnikās tiek veidoti daudzi iespējamie embriji, tātad ārpus dzemdes apaugļošanas procesā. Tas notiek tātad laboratorijas trauciņos un skaidrs, ka tiek implantēti tikai daži. Paliek vesela virkne apaugļotu olšūnu, kuras netiek implantētas. Vai tas tiek uzskatīts par kaut ko nelegālu šīs šūnas izmantot eksperimentos pēc tam, vai tomēr ne? Šī te likumdošana ir varbūt pat varbūt nepilnīga, tomēr ir seksuālās un reproduktīvās veselības likums, un tur ir minēts, lai arī, teiksim, definīcija par to, kas vispār ir embrijs, nav, tomēr šis likums aizliedz iegūt cilvēku embriju un augu zinātniskiem pētījumiem, kā arī izmantot to, kā audena orgāna donoru. Aha. Bet ir valstis, kur tas tā nav? Ir valstis, kurās ir atļauts. Ir jāskatās divas nianses. Viens ir tas, kad vai valstī ir atļauts iegūt embrionālas cilmašūnas, un tas šajā gadījumā Latvijā nav atļauts, tāpat kā lielā daļā Eiropas Savienības valstu. Man liekas, ka atļauts iegūt viņiem ir tikai, ja nemaldos, Lielbritānijā. Vismaz kādu laiku atpakaļ bija. Un otrs ir izmantot.
Amerikā ir izveidotas daudzas embrionālas cilmešu līnijas, arī Ķīnā tas ir, bet, teiksim, ja es nevaru izveidot, es viņu varu nopirkt. Un principā mums likumdošanā nekur nav rakstīts, ka mēs nedrīkstam nopirkt no ārzemēm embrionālu cilmešu līniju un strādāt ar to. Tieši tā, kultivēt viņu, pārsēt, ja mēs gribam, mēs pētīt to varam... un visādi citādi ar viņu darboties. Te bija jautājums, lūdzu. Vai drīkstu vairāk? Daži nopietnu un daži nenopietnu. Protams, jāsāk, atžikārnā kārtībā es vislabāk tātad taujāt tur, kur es nekā nesaprotu. Tas nozīmē akadēmiķim ambainim. Un proti, kādas jauns apvāršņus pavērs kvantu mehānikas atziņu izmantošanu cipermaltuvēs mums mākslīgā intelekta laboratorijas darbā. Nu, ir tīpaši minot mašīnu tulkošanu. To es nopietnībā jautāju, jo tie ir lieli, daudz sološi darbi, kas tur tiek veikti. Un rezultāti pagaidām mums ir zinām, kādi viņi ir. Līdzās tā tad sarkastisks jautājums, un viņas formulē tā. Ekonomisti, pētnieki ir noskaidrojuši ļoti pamatīgi, sīk pa solim, soli pa solim, ka ir špikojuši 19. Gadsimta vidus, matemātiskos modeļus no fizikas enerģijas sadaļas. Nu, par tiem līdzsvarieķiniem, nezinām kam. Un tagad tā sarkastiskā daļa, kas liecinās par nesapratni, vai jonu slazdi ļaus precīzāk tvert ekonomiskās līkumsakarības likuma piešanā ētiku nemaz neminot. Tātad, ko kopēt tagad? Tā, un, nu, nevar taču tikai vienam jautāt, vai Inesi atļaus šādu jautājumu skart, ka izmēžamās kaitnieka holesterīna loma dzīvības procesos, šūnu procesos, jo rekomendācijas, kā ziniet, skan ļoti skarbi. Jums nav paaugstināts, tātad man noteikti ir, tā saka, katru rītu reklāmas. Jā. Nu, un vai tas iespaido arī cilmšūnas tādī skaitā, vai tur arī tas holesterīns ir tik ļoti kaitīgs un nevajadzīgs. Jā. Un paralēli arī iepriekšējo ar ekonomistu tātad jautājumi ir tāda, ka ekonomisko teoriju matematizējošo ekonomikas teoriju, neatbilstība īstenībai, nu, principā ir pierādīta, bet viņi turpinās. Nu, un kā tas ir ar holesterīna hipotēzēm un uztur hipotēzi, kuru arī uztur ļoti varenas ražotnes. Paldies. Bet man palika ļoti nenoformulēts jautājums, un es viņu mēģināšu formulēt. Franka, vai es drīkstu jums jautāt par Āzijas nākotniešanas institūta direktora vērtējumu par rietumu kultūras, Eiropas kultūras lomu un radītajām grūtībām, lai pārietu no ekonomisma Age laikmeta, uz kultūras laikmetu, par kuru, piemēram, runā Pols Šefers Kanādā, nu, un ļoti bargi par to izsakās arī Richards Heims, kas ir šī Āzijas Foresight institūta dibinātājs, vadītājs, un pavisam nesen viņš publicējis arī ļoti nu, reizē cerīgu rakstu par to, kāpēc šī ekonomisma laikmeta izsmeltība, lai pastāvētu, lai varētu visers runāt par to, kad ir vajadzīga citāda attieksme
ja kapitālisms grib pastāvēt. Tātad tas ir CSR versija 2.0, pilna sociālā, pilna ekoloģiskā atbildība, jebkurā uzņēmējdarbībā. Paldies. Nu, tad te ir vesela virkne jautājumu, uz kuriem es lūkšu, ja ir iespējams maksimāli īsas atbildes. Sāksim mēs ar profesoru Ambainu. Lūdzu. Tātad kvantu datoru un mašīnu tulkošana. Šobrīd mēs neprotam palīdzēt mašīnu tulkošanai būtiskā veidā. Paldies. Tur bija vēl kas profesoram Ambainim. Es tagad vairs... Jā, vai kvantu datori un kvantu fizika spējas kaut ko līdzēt ekonomikas teorijām un aprēķiniem? Nu, šeit es prognozēšu, ka nē, jo parastā fizika un cilvēka kā ekonomiskas būtnes tur var saskatīt analoģijas. Kvanta daļiņas un ekonomiskā uzvedība. Nu, ka, es nevaru iedomāties, ka mēs izdarām savas ekonomiskās izvēles kvantiskā veidā. Jā, ar reāliem slazdiem tur laikam nebūs īsti nekāds sakars. Ja knap varētu kādu noķert Jonas Lazdājs, būšu ārkārtīgi priecīgs. Jā. Paldies. Doktor Čakstiņa, tur bija arī virkni jautājumu un bija tur par bija to holesterīnu. Jā, virkni jautājumu par holesterīnu lomu šūnas procesos un vai holesterīns skaitīgs arī cilmu šūnām un tā tālāk. Un es tagad sajūtos kā eksāmenā. Spilgt atceros fizioloģijas eksāmeni, kur man uzdeva profesors Aivars kādu jautājumu, un es sēdēju un mēģināju kaut ko no sevis izspiest, un šobrīd jūtos tāpat, jo, jāsaka, godīgi, es neesmu skatījusies šo specifisko tieši holesterolu attiecībā uz cilmašūnām, un līdz to nāktos tagad tā kā mazliet žmiegt no sevis, kā studentam žmiegt no sevis kaut ko. Protams, ir jāskatās, kurām cilmšūnām un kuros audos vai orgānos tās atrodas. Jo, teiksim, zarnās esošās cilmšūnas mums, piemēram, dalās diezgan ātri. Tad, piemēram, citos orgānos esošas cilmšūnas, viņām nav nepieciešamība ātri dalīties. Un kaut kas var ietekmēt, nu, teiksim, ar šūnu, kaut kas var notikt tajā momentā, ja viņa ir aktīva un kaut vai arī dalās. Līdz to ir diezgan grūti pateikt, uz kurām konkrēti. Un jūs? Tāpēc, jā, es varētu pateikt, ka ir vienmēr jābūt uzmanīgiem, jo, kā mēs zinām, nekas nav balts un nekas nav absolūti melns. Tā kā arī runājot arī par to pašu holesterolu, man liekas, ka visu vajag ar mēru, bet ja mēs paņemsim kaut ko nost, pilnībā nost, tad atkal var sanākt dziepes, un es centīšos būt pēc iespējas īsāk, kaut vai spilgs pierādījums, teiksim, savā disertācijā es strādāju par sirds attīstību un vienu molekulu, ko regulē A vitamīns. Un viņai jābūt noteiktā daudzumā. Viņa nedrīkst būt par daudz, viņa nedrīkst būt par maz. Ja viņa ir par daudz, ir slikti. Ja viņa ir par maz, ir slikti. Man liekas, ka šo analoģiju mēs varam arī pielietot pie gandrīz jebkuras bioloģiski aktīvas vielas. Tieši tā. Nu, galā, ja jūs izslēdzat no sava uztura taukus pilnībā, jūs izslēdzat no sava uztura taukos šķīstošos vitamīnus arī, zem, pareizi un nodarat sev lielu skādi līdz ar to. Bet, kas attiecas uz to jūsu jautājumu par kaitnieku holesterolu un to, kā tur karoks pacelts. Tieši tā, es gribētu teikt visiem, ka vajag filtrēt to, ko jums bāž ausīs un karu uz ausīm caur dienu un caur nakti, par radio un par televizoru. Tā kā vienkārši filtrēt vajag un miers, un nevajag skriet uzreiz uz aptieku un pirkt 2 kg bezrecepšu medikamentu, tāpēc, ka tā teica par radio. Un tad, Frank, jums bija jautājums, tur bija par to, Āzijas nākotnēšanas institūtu
Man bija arī uz mēles tāds jautājums. Vai jūs kā sinologs un austrumu pētnieks jūtat kaut kādu briestošu konfrontāciju starp austrumu pasauli un pasaules uztveri un rietumu? Nu, negribas lietot vārdu civilizācija. Bet es paskatīšu, kāpēc es tā jautāju. Es noskatījos filmu Pī dzīve. Kurš ir redzējis filmu Life of Pi? Anglija filma. Vizuāli nenormāli krāšņa, super, tur specefekti, speķefekti tādi, ka vispār galgriežās. Šausmīgi skaista filma. Iesaku visiem, nekādā gadījumā neskatieties datorā vai teļļukā. Ejiet uz kino 3D, pilnīgi cita lieta. Mājās vēl pārrunājām ar tur draugiem radiem vai kādu smalku filmu. Aizgāju gulēt, pamodos nakts vidū, jo man pēkšņi pielēca, ko viņš ar to filmu gribējis teikt. Man naktī tas bija pilnīgi skaidrs, tā ka es no rīta pamodos, es jau biju aizmirsis to pamatojumu. Es atceros tikai to, ka man bija pilnīgi skaidrs, ka Ang Lī, kurš pēc tautības ir korejietis, manuprāt, ja? Ka viņš ar šo vajag gribējis teikt rietumu nosacīti pasaulē, mīļie draugi, baltie cilvēki, hihi. Ja jūs uzskatat, ka jūs esat šīs planētas valdnieki un īstie kungi, tad jūs rūkti maldaties. Un ja jūs uzskatāt mūs par šķibaceniem čurkām, kā jūs patiesībā uzskatāt liela daļa, tad jūs esat vienkārši aprobežoti stūbeņi, jo patiesībā jūs par mums neko nezināt. Tāds man bija feelings pēc filmas noskatīšanās. Vai tā varētu būt? Apmēram. Labi, paldies. Es varbūt sākšu ar to konfrontācijas jautājumu, jo nu, tas ir jautājums, kas ļoti bieži tiek uzstādīts un uz ko bieži ir jāatbild. Es domāju, ka nē, es neizjūtu konfrontāciju nekādu starp Austrumāzijas vai Ķīnas civilizāciju un Rietumu civilizāciju. Konfrontācijas es drīzāk jūtu pašās šīs civilizācijas vai šī civilizāciju iekšenē, ja? Globalizācijas procesā. Šīs konfrontācijas ir neizvairojamas gan Eiropā vai Rietumos, gan Austrumāzijas reģionā. Un drīzāk no šī viedokļa mēs mūsu Austrumāzijas pētniecības centrā izpētam Austrumāzijas kultūras un Austrumāziju civilizāciju, jo tas ir tas, kas mums īstenībā interesē. Es domāju, ka mums, ja runājot par Eiropu un Ķīnu tagad no kultūras skatu punktā, es gribētu uzsvērt, ka varbūt Eiropai un Ķīna ir daudz vairāk kopā nekā atšķirīgie elementi. To es arī savā nu, runā pieminēju, ka tā teiksim, kultūra dažādība ir gan atrodama gan Eiropa, gan Ķīna. Un Ķīna ir īstenība, ir, tas ir kontinents, kultūras kontinents, tāpat kā Eiropa ir kultūras kontinents. Protams, ar atšķirību sakraus nu, valsts vēsturi. Tajā ziņā jāsaka, ka Ķīna ir imperialistiskā kultūra, civilizācija un ļoti nu, patstāvīga imperialistiskā kultūra un civilizācija. Un tā ir laikam, ne tā ir pavisam noteikti Ķīnas vislielākā problēma vai Ķīnas sabiedrības vislielākā problēma, kā grūti tik galā ar šādām struktūrām, kas ir veidojušies ļoti ilgstoši sabiedrībā, un arī politikā. Un ne komunisms nav ticis galā impērijas tradīcijām, ne arī mūsdienas politika nevar tikt galā tiem. Tātad runājot par ekonomikas laikmetu, es esmu pārliecināts, vai es jūsu jautājumu pareizi sapratu, bet es domāju, ka noteikti protams, ekonomikas laikmets ir sācis Eiropā, var pateikt, ka tā ir, un tā arī, tas arī turpinās Eiropā. Bet šobrīd mēs bieži runājam par to milzīgo ātrumu attīstības, ekonomikas attīstības ātrumu, kas ir vērojams Ķīnā. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs aspekts, jo es bieži, protams, braucu starp
Latviju un Kīnu vai Eiropu un Kīnu. Un tas, kas, nu, kas ir vis, nu, stiprāks un svarīgs varbūt iespējas, ir, ka ir dažādi ātrumi Austrumāzijā, Kīnā un Eiropā. Un tas ir ļoti svarīgi, jo, protams, ekonomikas attīstība balstās mūsdienās, ja mēs skatāmies uz to, kas notiek finanšu sektorā, balstās uz to ātrumu. Ja? Jautājums ir, vai mēs varam ātri augt, vai mēs esam pa lēni, mūsu pieaugums ekonomiskais ir pa lēni. Un es domāju, ka šajā, arī šajā, šajā līmenī mums ir visās, visos kontinentos, attīstītos kontinentums, mums ir jāmeklē risinājumus, lai tiktu vaļā no šī kaitīgā ātruma, kas ir bīstami, ļoti bīstami, gan kultūrai, gan cilvēku veselībai, gan cilvēku veselē. Bet to mēs arī varam kopā darīt. Ja? Līdz ar to es arī neredzu nekādu konfrontāciju šajā ziņā starp Kīnu un Eiropu. Ja? Paldies. Vai es drīkstu palūgt jūs pateikt ķīniski to viņu sveicienu, kas nozīmē, vai esi paēdis? Vai tas tiešām tā ir, ka viņi, nu, tas tāds normāls cilvēku tā, apsveicināšanās jā, teikums? Tas te ir čifanlima. Kā lūdzu? Čifanlima. Čifanuma. Vai tu esi paēdis? Aha, nu tas tā kā divi amerikāņi satiekās, viņi saka viens otram, how are you? Jā, jā. Tā, ķinietis apjautājās, jā, jā, bet tu esi paēdis. Jā, jā. Ļoti jauki. Tā, paceltas rokas, lūdzu. Man ir jautājums Čakstņas kundzei. Nu, teoretiski tas ļoti labi skaļ, ka no cilmes šunam var izdaut nu, kaut kādu saldus. Un cik reāli ir tas, ja nu, var izaudzēt organu, piemēram, tur aknas vai nieres vai kaut ko citu, vai plaušas. Cik daudz laika vajadzēs, cik daudz naudas un nu, kaut kā tā. Man jāpiemin, ka pirmie orgāni jau ir izaudzēti no cilvēku šūnām. Tas ir urīnpūslis. Ja nemaldos, tas bija 2010. Gadā vai 9. Gadā, kad bija tā publikācija. Principā tur jau mēs vairāk tā kā ejam jaunā lauciņā, kas arī ļoti liels, ko sauc par audu inženieriju. Un ar to nodarbojās arī vairāki institūti ārzemēs Latvijā, cik es zinu, tad ar audu inženieriju, teiksim, tik ļoti plašā mērogā, kā vai tikai institūtā, vai Forest institūtā, protams, nenodarbojās. Tāds profesors Antonijs Atala var, teiksim, kaut kur piezīmēt šo uzvārdu Atala, paskatīties viņa prezentācijas kaut vai TED.com, ir ļoti interesants lekcijas, un viņa tieši šis institūts tieši nodarbojās ar šo te mēģināt atrast veidus, kā audzēt orgānus, jo mums ir šūnas un kā dabūt orgānus. Urīna pūslis ir, tas ir samērā vienkārši, viņš ir diezgan dobšs orgāns, tur apaudzē divas vai trīs kārtas ar šūnām un tur visi kārtībā. Viņi, protams, arī strādā un tagad bija 11. Gadā arī par nierēm, kā ir iespējams jau nu, vismaz prototipu taisīt. Jau notiekās, teiksim, orgānu printēšana, arī tiek tādas jaunas tehnoloģijas ieviesas. Protams, ka tas viss vēl ir zinātniskās izpētes līmenī, tas nav klīnikā. Klīnikā ir tikai šie urīnpūšļi, bet strādā arī, protams, tur ir ļoti daudz un dažādas stratēģijas, kā ne tikai vienkārši šūnu vienu pašu paņemsim un liksim viņai diferencēties, bet arī tātad būtu nepieciešams arī kaut kāds skeletiņš. Nu, piemēram, runājot par sirdi, tur viņi, vai par aknām, viņiem taisni bija jau prezentācija par aknām, kā mēs zinām, tas ir ļoti sarežģīts orgāns. Tur ir no šūnu viedokļa, tur ir ļoti, ļoti daudz dažādu šūnu tipi, jo mūsu aknām ir jāspēj tātad tik galā, ne tikai tikt galā ar dažādiem toksīniem, ko mēs viņām dodam, bet arī uzkrāt dažādas vielas, kaut vai to pašā vitamīnu. Un tur viņiem tā stratēģija bija tāda, ka viņi
paņem, teiksim, peļu aknas, viņas izskalo ārā no tām vecajām šūnām, peļu šūnām, tā, ka paliekās tikai tas skeletiņš. Jo, kā mēs zinām, mūsu organismā šūnas kopā satura ārpus šūnas matriks, jeb šīs te saistaudu vielu, mēs tā varētu teikt. Un šie paliek šie tais saistaudi, un tad viņi tur perfūzijas ceļā tā kā ievada šūnas, citas peles šūnas. Un tad viņi mēģina skatīties, vai tad izveidosies šīs te aknas vai nē. Nu, par aknām tur vēl notiekās pētījumi, bet jā, par ausis, teiksim, ja tur mums ir ausīm, tas pats tas, teiksim, tas modelītis ir tāda formiņa uztaisīta, tad viņi, protams, var apaudzēt ar šūnām un tā, bet, kā jau es teicu, tas viss vēl pagaidām ir zinātniskās izpētes stadijā. Un par to, cik tas maksās klīnikā, man pat bail domāt. Tas ir šodien, jā, bet pēc gadiem simts varbūt varēs mierīgi izaudzēt jaunu kāju, galvu un vispārējo. Tā, Puk, lūdzu. Man bija jautājums profesoram Ambainim. Jā, protams. Par tiem jauniem man ļoti interesē, vai tur dar pilnīgi, ja kurš jauns es paņemšu ūdeņiražu jaunu, skābekļu jaunu vai kādu citu jaunu, ja tomēr ir kaut kādu labāku un sliktāku jauni šim te slazdiem vai šim te? Parasti izmanto otrās grupas metāls, berīlī, magnī, kalcī, bārī. Kāpēc? Nu, man jāatzīst, ka es neesmu iedziļinājies. Jautājums atbildēts lielos vilcēnos. Es gribēju teikt, ka ir jau 15 pāri četriem. Mēs esam tā kā jau iebraukuši laikā, kas mums vairs nepiedara. Tāpēc ir kāds, kurš sakreņķēsies šausmīgi, ja nedabūs uzdot to jautājumu, ko nēsājusi pēdējās divas stundas sirdī. Nav neviena tāda, kas nošausies, ja? Tikko izies pa durvīm. Nu redz, tad mēs varētu uzskatīt, ka šī plenāra sēde ir tā kā noslēgusies, un tie, kas aizlaidās paši vainīgi, pasakiet saviem draugiem un paziņām, cik forši mēs te parunājām un kādas jaunas lietas mēs dzirdējām un uzzinājām. Un es tiešām ceru, ka tādas sēdes varētu kļūt par tradīciju. Un tagad uztaisam ovācijas visiem trim mūsu lektoriem. Paldies viņiem! Paldies no sirds par laiku un enerģiju. Un jums savukārt visiem paldies par piedalīšanos. Sekojiet informācijai līdz universitātes mājas lapā. Gan jau būs kādi jaunumi. Jauku vakaru visiem!